Paldies Valdim par ātru apsēdies, man jāsaka, ka, jo mums ir ļoti daudz laika jautājumiem. Vismaz mans pulkstenis tā rāda, man pareiz rāda. Pulkstenis šobrīd ir 15.02. Pārtraukums, pusdienu pārtraukums mums ir 15.30. Tas nozīmē, mums ir pusstunda. Un te nu mēs varam beidzot iesaistīt arī klausītājus. Un varbūt, ka pat es uzdrošinātos sacīt, ja mums ir pusstunda, varbūt mēs pat varam uzdot jautājumus arī iepriekšējiem runātājiem. Izmantosim šo Valda mums doto iespēju. Bet vispirms jautājumi Valdim Tērotkalnam par viņa priekšlasījumu. Vai ir kādi interesanti auditorijā? Esmu gatavs pieiet jums klāt un uzdot iedot jums mikrofonu. Jauki. Jauki. Paldies, Valdi. Tu esi atbildējis uz visiem jautājumiem. Tu esi atbildējis uz visiem jautājumiem. Viss bija tik saprotami. Vai auditorijā ir kādi jautājumi Aivitai Putniņai par priekšlasījumu no sociāla antropoloģiska skatījuma? Vai jūs piefiksējāt kādas atziņas, kuras gribētos pajautāt? Tur bija daudz atziņu. Varbūt lektori paši var pajautāt arī viens otram, ja neiesai. Lai gan tas mums būtu jāatstāja vairāk varbūt paneļdiskusijai. Jā, labi. Es gribēju Aivai Putniņas kundzei pajautāt. Kādu jūs redzat nākotni Luterāņu baznīcē? Latvijā tieši, ja? Vai viņa ir nu, tāda pozitīva, vai viņa domā ilgtermiņā uz priekšu, un, nu, vai viņa paplašinās savu jomu, vai tieši otrādi ies šaurāk? Ja es drīkstu teikt, es skatos tagad drošiem diviem cilvēkiem, kuri pārstāv luterisko baznīcu, ka drošiem tas būtu jautājums viņiem, jo nu, tas ir drošiem jautājums jā, nu, pašiem cilvēkiem, kas ir luteriskā baznīcā. Man liekas, ka tas noteikti ir nu, tāds ārkārtīgi būtisks jautājums, ka arhibīskaps, es nezinu, vai tas bija jauši vai nejauši teica, ka esot sagatavot šis dokuments, kas vēl nav apspriests sinādē, un tad vanāk kungs teica, ka nu, kad šīs sinodes balsojums ir tā kā pētījums par to, ka tas tā arī ir, ja es pareizi sapratu. Bet man liekas, ka šie jautājumi tiešām būtu nu, dziļāk pētāmi, un tie tiešām nav triviāli, un skatīties droši vien uz luterisko baznīcu daudz dziļāk un mēģināt skatīties, nu, kā tādas lietas, ko ļoti bieži no teoloģiskā skatu punkta mēs redzam, kā tādas nu, nebūtiskas, nerelevantas tomēr ietekmē baznīcas dzīvi. Un kamēr mēs nezinām šos te mainīgos, kas tiem ir apakšā, kurus mēs varam nojaust, nu, mēs tikmēr nevarēsim pateikt. Bet skaidrs, ka sinodes balsojums nekad nevarēs būt par pētījumu, kas mums ļaus pateikt, kā baznīca virzīsies. No tā iemesla dēļ, ka jā, baznīca droši vien ir dzīves organisms. Es droši vien pateicu tagad kaut ko ļoti es atvainojos. Jā. Es tā nākotne ir jūsos. Nu, Man ir tiešām, es jau jutos ārkārtīgi nelabi, ka man ir jāiet uz svešu baznīcu, viņiem svešu baznīcu mācīt. Es tiešām, es nevaru atbildēt uz to jautājumu. Man liekas, ka te ir cilvēki, kas to var izdarīt labāk. Paldies. Kādi citi jautājumi? Vēl droši? Laiks mums ir vēl. Ātrāk mēs nebeigsim.
Labi, tad varbūt ir jautājumi Latvijas evaņģeliskās baznīcas ārpus Latvijas pārstāvjiem, Ievai Graufeldei, Kārlim Žolam, Tālim Rēdmanim, lieciniekam. Varbūt, ka jums ir kādi jautājumi viņiem, pēc viņu sacītā, kā viņi saredz savu lomu vai lielbālu lomu Latvijas sabiedrībām. Arī jūsu priekšlasījums ir bijis izcils un visiem saprotams un pieņemams. Tā, drusciņ, tad es pieiešu ar smiktu. Es vienkārši domāju, ka uz šo konferenci nav atnākuši tie cilvēki, teiksim, arī no Luterāņu baznīcas vides, kuriem būtu ļoti aktuāli tieši tie jautājumi, kurus aizskāra ārpus Latvijas evaņģēliski luteriskās baznīcas cilvēki, jo viņi savu attieksmi izpauda neierodoties uz šo te pasākumu. Nu, tāds ir mans viedoklis, ne jautājums. Paldies. Citi viedokļi un jautājumi. Jā. Es tā arī īsti no lielbālu mācītājiem nesapratu par jūsu tādu izpratni, kāda ir lielbālu loma Latvijā šodien. Es īsti to nevarēju sadzirdēt ne no viena no jums. Jūs stāstījāt par savām pārliecībām, pieredzēm, bet man liekas, ka konferences tēma, kas tika pieteikta, netika atbildēt. Varbūt jūs varētu kaut kā mazliet paskaidrot vairāk par to. Jā, paldies. Tātad varbūt konkrētāk Latvijas konteksts vai lielbāli saredz savu darbošanos Latvijā un kādā tieši kontekstā? Klaus Bērziņš? Ieva? Kuru tu meklē? Ja? Ja tu man atļausi. Jā, nenoliedzam, viļau brāli, tas interesants jautājums, un ja tu to neesi saprats, kā lai viss pārējot es to saprastu. Jo tu pats esi bijis kādreiz ārpus Latvijas baznīcai piederīgs, un tur gadiem ilgi kalpojis, un tev tā situācija kāda te Latvijā un kāda radusies arī nav sveša. Es tikai pateikšu jums, lai to varbūt mazliet ilustrētu, kā man bija, ka es pirms 8, ja tur tagad turpat 9 gadiem atbraucu šeit uz Latviju. Man pienāca kādreizēja jaunības, bērnības draugi klāt, un mēs tā sākam runāt, kas jauns, kas ir noticis Latvijā visā visumā un tā. Un kaut kad arī pēc trešās kafijas krūzes nonācām pie baznīcas. Un tad man teica, tā jautā, vai mēs lāk nesaprotam, kas te baznīcā notiek, jo mēs taču augām mazliet citādā baznīcā. Jā, es saku, ja tu tā redzi, tad mēs sākam mazliet par to diskutēt. Viņš saka, jā, kāpēc mēs nevarētu, mēs gribētu Dievu lūgt tā, kā mēs esam to ieraduši pagātnē. Un es saku, nu, tu esi izmēģinājis, vai tu esi bijis vecā Ģertrūdē, vai tu esi bijis Jāņu baznīcā, vai tu esi bijis. Jā, viņi bijis, bet viņš saka, tomēr ir atšķirības. Un man vienkārši tas mūsu ierastā vide, mūsu ierastā draudze, mūsu ierastā, dievkalpojuma kārtība trūkst, mums šķiet, ka mums kaut kā trūkst. Un neaizmirstat arī to, ko bieži te varbūt Latvijā viens otrs ir nopēles, ka mēs esam ļoti nacionāli, visi mūsu draudzes tur ir Latvijā, vai ne, uz altāri prievītes, un ko grepti, griesti, sveči tur un tā kaut kas. Baznīca bija, jeb draudze bija mājas. Tā bija Latvija. Tā bija mājas. Neteiksim Latvija, bet tās bija mājas. Un kaut kā trūka. Un šo trūkumu daļai kompensēja. Un mums baznīcā bija vienmēr divi, teiksim, es to vismaz tā redzēju,
divi galvenie punkti. Nenoliedzam kristīgā ticība, Jēzus Kristus pirmā, bet arī šīs mājas. Jo tas bija tas, kas, kā mums trūka. Un tie, kas tagad varbūt izbrauc arī, tu, piemēram, ka tu tur biji, tu varēji atgriezties atvaļinājumā, tu varēji atbraukt uz šeien, tu varēji aiziet savā vecā draudzē, tu varēji uz cēsīm aizbraukt, tu varēji aiziet uz dombaznīcu, visu. Tas visur mums bija liekts, tātad mums bija, tas piederēja pie tā. Un šo man prasīja, kāpēc mēs to šeit, Latvijā, kur tev dombaznīca, kur tev jāņbaznīca, kur tev vecā ģertrūda, kāpēc mēs to neatrodam? Un es teicu, nu jā, nu man kā garīdzniekam īstenībā kaut kas jādara. Un mēs ar vienu draugu, Māris Lokenbergu, aizgājām pie arhipīskapa Jāņa toreiz, un mēs viņam teicām, ka mēs dibināsim vienu draudzi. Mēs lūdzam toreiz, vai mēs varam kādu baznīcas telpas dabūt un tā. Mēs neteicām, ka mēs dibināsim Lelbāli. Mēs teicām, mēs dibināsim vienu draudzi, kurā mēs svinēsim dievkalpojumu, kurā mēs mēģināsim to rast, kā mums trūkst. Un to mēs izdarījām. Un tā kā mēs stāvījām pēkšņi autonomi vieni paši, mēs teicām, bet mēs gribētu arī būt Pasaules Luterāņu federācijas locekļi. Mēs gribam tai globalizācijā lielā evaņģēliskā luteriskā baznīcā būt dalībnieki no visi, jo kādreiz varbūt tu pats varbūt tā teikt, nē, laulājot kādu pāri, kur jūs esat iesvētījušies, o, pie bērziņa, nē, to mēs neatzīsim. Mēs gribam visu šīs lietas izskaust. Un lūdzam Lelbāli, lai mūs uzņem. Tā ir sarakstā. Un tā, piemēram, Rīgas evaņģēliskā draudze radās. Ja? Tā kā tas ir tas iemesls, kāpēc mēs ko darījām. Mēs varam tagad pētīt, kā tas ir radies. Šodien mēs dzirdījām vēsturis atskats, tas gāja no Augustīna pārpa Melanchtonu un Rumbu līdz šodienai, vai ne? To mēs visi esam dzirdējuši, bet neviens nerunāja par to, kā mēs varam novērst atskatoties vēsturē, kas bija tas, kas izraisīja to, ka mēs šodien mazliet tā viens pret otru vēršamies un skatāmies un diskutējam, vai mēs esam apvienot, vai mums var apvienot, kam ir tā pareizā ticība, kam kas nav. Tas ir nonācis tā. Mēs nemeklējām, mēs meklējām šodien, mēs neatskatāmies, mēs neanalizējam, kas to izraisīja. Mēs sēžam pie tā, ir tā kā divas, es negribētu teikt frontes, jo skaidrs svētdienas rītā bija ļoti skaisti rakstīts, kad jau kaut apvienošanās ir kādreiz kaut kur notikusi un mums ir sadarbības konference. Es jums pateikšu, kā tā sadarbības konference parasti noritē. Mēs apskatījāmies to, ko mēs pagājušā gadā nebijām izdarījuši. Ja tā kā mums vienmēr jāskatās, kas ir īstenībā, kā mums trūkst un tā kā es saku, šiem cilvēkiem trūka, viņiem trūka tas, ka viņi teica, klāv, kas notiek, mēs gribētu to darīt. Es saku, tad darīsim. Un tā mēs dibinājamies. Un tā mēs atradām patvērumu Lelbālu, un tā mēs esam Pasaules Luterāņu federācijas līdz ar to arī locekļi. Arī kopā, ja mēs skatāmies arī ar Lelbu, jo Lelba arī Pasaules Luterāņu federācijas. Tātad mēs varam paši pūlēties, cik mēs gribam. Kaut kur mēs tomēr esam, vai tas ir Jēzus Kristus, kas mūs vieno, ja arī tīri laicīgā kontekstā radušā organizācija. Ja, un tas ir viens no tiem iemesliem. Un ja ir vairāki cilvēki, kas, ja vairākas draudzes, kas to izdara un nāk, mēs taču, vai tad mēs teiksim, nē, mēs esam vienīgie, kam tās tiesības. Taču nē, tā tad jāskatās. Kaut kas ir arī šeit, kas cilvēkiem liek, citādāk domāt, kā var būt, piedodiet, es tagad kā institūcija saka, kā baznīca to saka. Ja? Tā kā, redziet, kādreiz mums tik tālu nav jāizdomājās, bet vienkārši tikai jāuzstās kā dievis. Jā, paldies. Vēl replika, jā. Īsi. Mēs no Lelbāla puses uzskatām, kad šī vēstule, ko saņēmām no septiņām personām, kad šis ir iesākums jaunam procesam. Kaut kas jauns, mēs neskatāmies atgriezinis, bet mēs skatāmies uz priekšu. Un tā šī mūsu piedalīšanās ir daļa no šīs jaunās procesas, un es ceru, ka arī mūsu baznīcas vadību, mūsu baznīcas kopumā, saredzēsim šo kā jaunu iespēju, kur ne tikai baznīca vadība ir iekļauta, bet lielāks fórums, lai mums būtu vai ne tā
tā telpa, kur mēs varētu nākt ar saviem jautājumiem, kur mēs varētu apskatīt vai ne, būtiskus teoloģiskus jautājumus. Mēs vēlamies vienu jaunu procesu. Tā kā es domāju, es nezinu, vai tas atbild tavu jautājumu, bet tā ir vismaz no mūsu puses vēlme. Paldies. Jautājums atbildēts? Es sapratu. Klausoties šīs dienas runā, to man radās pārdomas par šo te, ko jau minēja sociāla antropoloģi, par robežām un robežu novilkšanu. Man ir vienkārši jautājums, tad kā vajadzētu novilkt šīs robežas? Starp to, ka baznīca ir atvērta visiem, bet nav atvērta visam. Un pārdomas man tas radīja arī saistībā ar šo te mūsdienas situāciju, jo ceturtdien es biju uz prezentāciju, kur runāju par ļoti nopietnu lietu, Maija Kūle par savu, par saviem jābūtības vārdiem, par situāciju, kādā ir Latvijā pašlaik garīgums, par situāciju, kādā ir zinātnes, un tāpēc man arī rodas šis te jautājums, jo ļoti bieži arī šī robeža novilkšana starp bailēm un starp piedošanu, es to izjūtu ik brīdi, jo varētu teikt, ka draudzē savā, kurā es atrodos, es jūtos visbrīvākā, bet tik līdz es izeju šajā te ārpasaules telpā, tad bieži saskaros starp šiem te diviem, starp A un B, un tāpēc man ir jautājums, ja? Kā šīs robežas novilkt un kas šīs robežas, kam viņas vajadzētu novilkt? Paldies. Es pavērsos, lai šo jautājumu adresētu arhibīskapam, jo viņš bija pirmais, kurš... Te viņš arī nāk, jo arhibīskaps bija pirmais, kurš kaldināja šo atziņu, ka mēs esam atvērti visam, ne visiem, bet ne visam, un jautājums auditorijā bija, kā tad būtu velkama šīs robežas, ka mēs spējam būt atvērti visiem, bet ne visam. Kā šīs robežas novilkt un kam šīs robežas būtu jānovelk? Es mēģināju savus priekšlasījumu gaitā mazliet jau komentēt šo domu, ka baznīca ir atvērta visiem, bet ne visam. Proti, ka jebkurš cilvēks, kurš meklē to, ko Kristus ir atnesis un nācis darīt, tad meklēt un atrast pazudušo, nākt pie grieciniekiem un pie atstumtajiem un tā tālāk. Kas to meklē, baznīca ir jābūt atvērtai priekš visiem šiem cilvēkiem. Es mēģinu arī to tanī brīdī paskaidrot, ka varbūt mēs, nu jā, Dievs pieņem cilvēku tādu, kāds viņš ir, pilnīgi skaidrs, bet ne tāpēc, lai viņš paliktu tur, kur viņš ir, vai tāds, kāds viņš ir. Tā kā tā es vismaz saredzu baznīcas dzīvi un darbu, ka arī es tāpat, kā cilvēks ienāk baznīcā ar savām problēmām, ar saviem grēkiem, ar saviem varbūt maldiem un tā tālāk, un saskarē ar tiem žēlstības līdzekļiem, kas ir dotu, vārds un sakraments, un viss tā gudrība vai prasme, ko baznīca ir izveidojusi, kā cilvēku pavadīt garīgajā dzīvē, ka tas palīdz man iet uz priekšu mainīties. Bet kur tad novilkt robežu? Nu, tas ir tā kā profesors Slenski kādreiz teica, ja mēs runājam par īsto un neīsto baznīcu, tad viņi nekad neiet tā robeža starp konfesijām vai kaut kā, bet viņi iet katrā
konfesijā vai baznīcā pa vidu, cauri katrai baznīcai. Tas nenozīmē šeit starp lelbu un lelbālu, bet arī runājot par mūsu baznīcu, arī mūsu baznīcā šī robeža starp īsto un, teiksim, viltus baznīcu, arī viņi iet principā vai redzamo un neredzamo, ne, nu, tā nevarētu teikt. No to, es runāju par to, kas ka baznīca sastāv, teiksim, no tās patiesi ticīgo cilvēku grupas un cilvēkiem, kas ir varbūt kaut kā piejaukušies un dzīvo vai atrodas baznīcā bez tās ticības paklausības. Tā robeža visu laiku pārvietojas, jo cilvēki jau mainās. Cilvēki, te viņi ir varbūt starp tiem, kas vienkārši sēž baznīcā vai pieaugšies vai nezin kaut kādu iemeslu dēļ tur atrodas. Un tad kaut kas ar viņiem notiek, viņi tiek uzrunāti un viņi mainās. Teiksim, un tāpēc arī tā robeža nekad nav fiksēta. Un vienkārši tā baznīcas gudrība varētu būt tāda, ka mēs cenšamies būt cilvēkiem klāt un pavadīt viņu šajā viņu garīgā izaugsmas vai attīstības ceļā vai virzībā uz debesīm un palīdzēt viņam būt vienmēr iekšā tajā tajā nu jūs sapratāt Kristus baznīcā respektīvi. Par to, ka mēs neesam atvērti visam, nu, te jau tika, teiksim, dažādi aizrādīts ar to, ka, teiksim, viena baznīca ir visādā ziņā atvērtāka un fleksiblāka un labāka par citu. Nu, mēs jau varētu tā runāt par to, nu, to paši bieži pieminēto šeit homoseksualitātes jautājumu. Tas tik tā ieskaitīts kaut kā pie ētikas jautājumiem. Es īsti tam nepiekrītu. Manuprāt, tas ir drīzāk soterioloģisks jautājums, ja saistīts ar cilvēku pestīšanu. Kristus sacīja, teiksim, pirmie vārdi, ko viņš sacīja, vai kas ir atzīmēti evaņģēlijā, atgriezieties no grēkiem un ticiet uz evaņģēliju. Tas ir tas baznīcas aicinājums arī. Un tad, ja, teiksim, baznīca sāk akceptēt vai svētīt to, kas, teiksim, rakstos ir atzīts par grēku, tad viņi pakļauj šos cilvēkus apdraudējumam. Un tāpēc, tad, kad baznīca to sāk darīt, tad tas rāda, ka šādā baznīcā ir notikusi ļoti liela pārmaiņa attieksmē, kā apieties ar to, ko Bībele apraksta par grēku. Un tas faktiski paceļ jautājumu, vai mēs joprojām esam vienā misijā. Vai mēs tiešām darām vienu to pašu. Un tas, man liekas, ir tas, nu, viens piemērs, kur es teiktu, ka baznīcai jābūt atvērtiem pret visiem cilvēkiem, bet ne visam, ko viņi baznīcā gribētu darīt. Piemēram, nu, mēs neesam piekrituši svētīt šos vienu dzimumu pāris, ne tāpēc, ka mums būtu kaut kas iebilstams par to, ka divi puiši paņem un izaudzina savu bojā gājušo radinieku bērnus, bet tāpēc, ka svētījot to, mēs to ikā akceptējam, apstiprinām un atņemam motivāciju kaut kā lietot šos žēlstības līdzekļus, lai saņemtu piedošanu un atpestīšanu. Nu, varbūt, es nezinu, vai es atbildēju uz jūsu jautājumu. Bija blakus jautājums par to, kurš tad šīs robežas novilks? Nu, principā jau tādas lietas baznīca vienmēr ir darījusi koncilos. Tā konciliaritāte sanāca kopā koncils, jau mēs redzam no Jeruzalemes koncila pirmā, kur bija tas jautājums par attieksmi pret starp jūdiem un grieķiem vai bijušiem pagāniem, kas ievēro bauslību vai neievēro, teiksim, visas bauslības priekšrakstus. Un tad sanāca kopā apustuļi un mācekļi un izsprieda šo lietu. Beigās Pēters pateica, būs tā, pēc visām diskusijām.
Es domāju, ka līdzīgi arī baznīca visos laikos ir darījusi. Mums ir vesela virkne dažādu koncilu, kur šīs patiesības ir meklētas ar lūkšanu, ar izšķiršanu, ko angliski sauc discernment, tas nozīmē nu, atrast kaut kādu dieva gribu visā lietā. Un par to baznīca ir vienojusies, līdzīgi kā par jaunās derības kanonu vai citiem jautājumiem. Visu laiku tas tā ir noticis. Un es domāju, ka arī mūsu gadījumā līdzīgā konciliārā procesā šādas lietas var notikt un tikt izšķirtas un novilktas. Protams, lūdzot Dievu parādīt, kā tam jābūt, kāda ir Dieva griba mūsu dzīvē. Es nedomāju, ka baznīca ir jebkad bijusi tāda individualistiska cilvēku, nu, tāds konglomerāts, kur katram var būt sava atbilde. Tomēr, nu, ir kaut kādas lietas, kur cilvēkam ir brīvība, un ir kaut kādas lietas, kur visiem ir, nu, vienāda pozīcija, lietas, ko defīde, teiksim, kas ir ticības jautājumi, un tad pārējie ir brīvi izšķiram katram pašam. Tā kā tās robežas ir diezgan nevienmēr skaidri ieraugāmas un novelkamas, tas nav vienkārši process, bet bieži vien nepieciešams. Paldies tik tālu, paldies, arhibīskap. Šobrīd ir minūte līdz pusčetriem. Acīm redzam ļoti īsts jautājums, uz kur būs arī iedošu mikrofonu, mazu mirklīti. Paldies, mācīties acis. Brīnišķīgi, bet dzirdēt dažādas baznīcas pašizpratnes un skatījumu no saviem skatpunktiem. Bet mūsdienu sabiedrība, mūsdienu Latvijas sabiedrības konteksts. Cilvēki, viņu vajadzības, viņu bāžas vai viņu bailes internetā pat mūsdienās, viņu komentāri. Ko jūs, cienījamie baznīcas vadītāji, teiktu par šīm aktuālākajām vajadzībām, un tad arī šo fokusējumu, nu, ko mūsu baznīca skatās. Kas ir sabiedrības, tas vissvarīgākais. Kas ir šī sabiedrība? Vissvarīgākais, ko viņi baidās, ko viņi lūdz, kas viņam ir vajadzīgs. To es nejūtu. Sabiedrība. Viņas vajadzīgais. Ja, nu, tā, viņas sāpe. Tātad, kas ir būtiskais, kas sabiedrībai sāp un kā baznīca var atbildēt uz šīm sāpēm? Vai kāds ir gatavs no lektoriem uz šo atbildēt? Pusminūtes laikā, 30 sekundžu laikā. Es domāju, ka Jēzus ir atbilde, saka arhibīskaps, un es domāju, ka varam tikai piekristam. Katrā ziņā es domāju, mēs, vismaz es tā atceros, ka arhibīskaps mēģināja sacīt, ka galvenais, ko baznīca piedāvā pasaulē, ir pestīšana. Un, kaldzu? Jā, nu, tātad arī Latvijā droši vien vismaz. Tātad arī Lelb Latvijā piedāvā pestīšanu. Latvijas sabiedrība šķiet neko neatšķiras no citām pasaules sabiedrībām. Tā vismaz es to nolasīju un sadzirdēju arhibīskapa vēstījumā. Gandrīz vai ir sajūta, ka mans kolēģis Indulis Paičs ir atņēmis vispār mums instrumentus tālākai diskusijai, jo vai nu tie būs sekli un virspusēji šīs atbildes, ko viņi mums sniegs, vai nu nebūs vispār iespējams, jo ideoloģija esot ne pašrefleksējoša. Ja? Līdz ar to tāda neiespējamā misija mums šobrīd ir stāv priekšā. Bet, nu, cerams, es iedošu mikrofonu šo jums, un kad jūs būsit gatavs kāds kaut ko sacīt, tad jūs padosiet šo mikrofonu viens otram. Labi? Un mans pirmais jautājums, nu, droši vien jāsaka, tad mums ir jāsāk vingrināties ideoloģijā. Mums jāsāk vingrināties mūsu, jeb jūsu ideoloģiskajos uzstādījumos. Un es gribētu atgriezties atpakaļ pie jautājuma, kas tomēr nelīdz galam tika atbildēts, jo atcerties mums palika 30 sekundes laika tikai šai atbildēji, kuru uzdeva kāds no maniem amatbrāļiem šeit auditorijā. Proti, mēs diskutējam šovakar par baznīcas lomu Latvijas sabiedrībā. Un jautājums visiem
panelistiem, visiem jums, kāda tad ir jūsu izjūta, kas ir sabiedrības vajadzības, kuras baznīca tā kā var atbildēt vai piepildīt vai palīdzēt realizēt. Jūsuprāt, kas ir šīs sabiedrības vajadzības un vai vispār sabiedrība tās apzinās? Vai mēs varam sacīt, ka sabiedrība, nu, kas taču ir daudzu cilvēku kopums, vai vispār ir kāds mehānisms, kā sabiedrība tās savas vajadzības ir spējīga apzināties? Vai varbūt mēs būtu gatavi sacīt, ka jā, sabiedrība pati varbūt arī ne līdz galam apzinās savas vajadzības, bet nu, vismaz mēs zinām, kas ir sabiedrības vajadzības. Nu, piemēram, tā pati pestīšana. Sabiedrība varbūt var interesēties par daudz ko, bet viņi vienkārši nav informēti, ka viņai vajadzīga pestīšana, bet mēs jums to pastāstīsim, ka jums tā ir vajadzīga un kā jūs to varat iegūt. Tātad, kas ir baznīcas, kas ir sabiedrības vajadzības, vai sabiedrība spēj tās vispār apzināties, ja jā, tad kādā veidā, un varbūt baznīcas pretendē, ka mēs zinām šīs vajadzības un tāpēc spējam tās arī atbildēt un palīdzēt īstenot. Tātad šāds jautājums. Nu, varbūt es uzdrošinātos sākt ar arhibīskapu, tāpēc, ka arhibīskaps savā uzrunā sacīja, ka jā, lielā mērā baznīcas uzdevums principā ir viens. Palīdzēt cilvēkam piedzīvot glābšanu, jeb pestīšanu, jeb formulēts bija, kā izglābties Dievu pastarajā tiesā. Tad jūsuprāt šīs ir sabiedrības vajadzības vai sabiedrība to tā izjūt un varbūt, ka nē, un tad mēs viņiem palīdzam kā baznīca. Nu, par to, teiksim, ka cilvēkiem kā Dieva radītām būtnēm, kas atrodas, teiksim, tādā ceļā atpakaļ pie viņa, ir vajadzīga no tas, ko var nosaukt par pestīšanu mums saprotamā valodā, tas ir tas iemesls, kāpēc faktiski Kristus nāca pasaulē. Tas ir tas lielais uzdevums. Ja mēs runājam par tādām lietām, ko cilvēks izjūt varbūt un meklē, tad protams, baznīca diez vai var atbildēt uz visām vajadzībām, ko cilvēks izjūt un ko meklē, bet dažas varētu nosaukt. Viena tā ir vajadzība pēc jēgas, pēc nozīmes, pēc piederības, pēc sadraudzības Dieva tūmā. Un tas ir tas, ko baznīca principā cenšas darīt visādos veidos. Gan pirms, kā tur bija racionālā, gan pārracionālā veidā un formā un atziņā ar to mērķi uz to, ko Linards sacīja, tas mērķis ir Kristus, ja varbūt mazliet konkretizējot, tas ir, teiksim, tikt Kristus satvertam, atrastam, izglābtam, ievestam Dievu valstībā. Nu, tā apmēram es to varētu. Un ja es iedomātos tādu hipotētisku gadījumu, vai varbūt pat nē, atsaucoties uz jūsu piemēru par kādu sarunu ar sievieti, kura sacījās, ka viņa nemaz negrib būt laba, ja mēs, ka tas nav tā kā pašsaprotami izrādījās, ko mēs varētu sacīt cilvēkiem, kuri varbūt saka, man nevajag to jūsu pestīšanu. Man tas jautājums vispār nav manā dienas kārtībā. Un ja šādu cilvēku kļūst aizvien vairāk? Nu, tieši tas jau faktiski ir apsolīts, ja? Svētos rakstos, ka tā arī būs. Es domāju, ka tas veids, kā cilvēkiem prezentēt to, ka viņiem vajadzīga, varbūt ne tādā veidā izskaidrot, ka vajadzīga pestīšana, bet ka viņi pēc tās sāk ilgoties,
principā ir tas pats, kā Dievs cilvēkiem par sevi stāstīja un rādīja, tas ir Kristus persona. Jo, ja mēs runājam par to ceļu vai veidu, kā manā uztverē tā transformēšana, par ko Induls runāja, ja, tā transformatīvā funkcija notiek, tad es teiktu, ir jādara baznīcai tas, lai palīdzētu cilvēkam iemīlēt Kristu. Jo mīlestība uz Kristu ir tā transformējošā, tas transformējošais spēks vai tā lielākā svētība, ko cilvēks var iegūt, kas viņu virz uz priekšu. Un kas faktiski varbūt pat nozīmē viņam vairāk nekā Dieva mīlestību uz cilvēku, jo tā vienmēr ir dota un garantēta, bet nevienmēr tā kā tā sieviete varbūt saka, ka man tas neinteresē. Bet iemantojot mīlestību uz Kristu, es tagad neizplūdīšu, bet tas ļoti daudz ko maina. Tas radikāli kaut ko maina. Piemēram, tas atbrīvo cilvēku no bailēm, tas rakstu vieta, kur ir teikts, pilnīga mīlestība aizdzen baili. Ja, nav runa par kaut kādu mīlestību, manuprāt. Tā ir mīlestība uz Kristu, kas spēja aizdzīt bailes. Tā kā tas veids, kā to stāstīt, ka cilvēkam ir vajadzīga pestīšana, man liekas, ir stāstīt par Kristu tādā veidā, ka tas palīdz cilvēkam pieaugt mīlestībā uz viņu. Labi, paldies. Kurš vēl no panelistiem būtu gatavs pareflektēt par to, kas tad ir sabiedrības vajadzības, kādā veidā mēs par tām varam uzzināt, vai varbūt pat viņiem pastāstīt, ja viņi to neapzinās? Man liekas, pirmkārt, sabiedrība ir mūsdienās ļoti, ļoti daudzveidīgi fragmentēta. Un ja mēs runājam par Latvijas sabiedrību, tad sociālā taisnīguma tēma ir viena no tām aktualitātēm, jo plaisa starp varu un pārējo sabiedrības daļu ir tiešām ļoti, ļoti liela, daudz cilvēku ir aizbrauguši, vīlušies, un tie ir tie jautājumi, par ko baznīca, man liekas, ir ļoti maz reflektējis, un tie ir tie jautājumi par valsts un baznīcas attiecībām. Jā, mēs rīkojam konferences Rīgas domē, un mēs runājam par garīgumu, tikumību. Neviens šajā nesenajā konferencē, ko rīkoja pareizticīgā baznīca, nerunāja par taisnīgumu, korupciju šajās pašās struktūrās. Un tie ir tie jautājumi. Un tie nav jautājumi, kas ir tālu no pestīšanas, jo pestīšanas iedzienam arī ir sociālā dimensija. Pestīšanas iedziens nav tikai individuāls. Vai vispār varētu zināt par kādām vajadzībām, tas ir ļoti atkarīgs no tā, vai mēs uzdrošinamies ieiet tur, kur ir cilvēki, bez iepriekš sagatavotām atbildēm. Un būt vairāk nevis skaidrotāji vai tie, kas kaut ko dodam, bet tie, kas ieklausamies. Un es domāju, ka tas, man šķiet, baznīcā nav bijis pārāk daudz, šī spēja ieiet tukšajā telpā un ieklausīties, kas ir tās fundamentālās vajadzības, uz kurām, kuras mēs varam piepildīt. Un es domāju, viena no tādām vajadzībām, kas ir acīm redzams, ir cilvēkiem saprast sevi, un tas tieši ir saistīts ar šo racionālo apziņu, sevis saprašanu, sevis pētīšanu. Un te man šķiet, baznīca var nostāties līdzās jau citiem rīkiem, ar kuriem cilvēks mēģina sevi saprast, bet tā pievienotā vērtība ir dot šo padziļinātību, šo gara līmeni, šo gara aspektu. Un tieši tas man šķiet ved pie tā mērķa, kā cilvēkam būt patiesi labam, kā šī arī cilvēcība, kas parādās sabiedrībā, var būt patiesi laba, patiesi skaista, patiesa, un tas viss man šķiet arī tiek ietverts tajā, ko es saprotu ar vārdu Kristus.
Labi, es jautātu Aivitai, ja drīkst, vai sociāla antropoloģija spēja kaut kādā veidā nu, saredzēt vai definēt vai pamanīt sabiedrības vajadzības un vai ir kaut kāds atklāts un ieraudzīts mehānisms, kā sabiedrība kopumā reflektē par savām vajadzībām vai pauž savas vajadzības? Man droši vien būtu problemātiski lietot to jēdzienu sabiedrību, jo tas ir tāds rietumu kultūrai specifisks jēdziens. Man būtu vieglāk atbildēt uz jautājumu, kas cilvēkiem ir vajadzīgs. Un tad no manas nozeres skata punkta nu, cilvēks atšķirs ar to, ka viņš ir sociāls, proti, ka viņam ir vajadzība pēc otra cilvēka. Un viņam ir vajadzība, lai viņu mīlētu un atzītu. Un man liekas, ka tas arī ir labi redzams. Te Latvijā mēs dzīvojam no tādās mužīgā trūkumā. Nauda ir lieta, kas parasti cilvēkiem trūkst, mums trūkst laika. Bet ja mēs padomājam, tad mīlestība ir tāda substance, nu, ko mēs tā kā paņemam vai mēs atdodam. Un tad tā vairojās. Un tā ir pavisam cita veida ekonomika, jo tās avots ir nu, mūžīgs un neizsmeļams. Un tad es domāju, ka caur to nu, tas cilvēku vajadzības, nu, tas man liekas ir tāds ļoti nu, tāds varbūt neveikls formulējums. Un es aizvakar tiku uz filmas Es esmu šeit pirmizrādi. Un tā, man liekas, bija ļoti laba filma par to, kas notiek Latvijā, proti par to, kā cilvēkiem slāps citu cilvēku atbalstu un mīlestības, un par to attiecību virspusējību, un kur šī virspusējība var novest. Un tur, man liekas, nezinu, baznīcai, vispār, man liekas, gan kristīgiem cilvēkiem, kuri zina, kur ir tas mīlestības avots, man liekas, ka tas sākās nu, vispirms ar tādu nu, mīlestības darbu, ar to, ka mēs spējam ieraudzīt otrā cilvēkā Kristu un mēs spējam ar viņu sasaistīties, nu, ka tur ir tas ceļš. Bet man to ir viegli teikt, tāpēc, ka es neesmu autobusu vadītājs. Jā, Ieva. Es domāju, katrā sabiedrībā cilvēkam ir vajadzīgs viss to, ko jūs esat jau minējuši. Un pamatā, man liekas, ir arī vajadzīga šī drošība. Drošība, kas garantē, ka es varu dzīvot mierā valstī, kur nav karš, vai kur tu neesi apdraudēts. Cilvēkam ir cilvēka vajadzības, protams, ir mīlestība un, protams, ir jēga par dzīvi. Un arī ļoti svarīgi ir cilvēkam dot to sapratni, kad Dievs jau dzīvo viņā. Un es domāju, mūsu arī tāds aicinājums ir palīdzēt cilvēkam atrast kad, to Dievu, kas ir mūsu katra dvēselē. Un kad apstiprināt cilvēku, ka viņš ir radīts Dieva tēlā un līdzībā, ka viņš kad daļa no tās daļa no radības, un es to saku, jo es to tik būtiski izjūtu, ka mēs visi, ik viens no mums, mēs esam radīti Dieva tēlā un līdzībā. Man ir ģimene, mazdēliņš, kam šodien ir dzimšanas diena. Viņam 5 gadi un viņš šo dzimšanas dienu sagaida slimnīcā. Un tas ir tādai, ka viņš piedzims ar ļoti smagām ģenētiskām anomalijām. Un viņš ir kurumēms, viņam ir epilepsija, viņš nekad nekomunicēs un viņš nekad nestaigās. Un viņš ir man iemācījies, ko tas nozīmē. Būt pazemīgam pret savu līdzi cilvēku. Vienalga, vai tas ir Rindls vai Jānis vai Valdis vai Linārds. Ko nozīmē, ka ja mēs sakam,
ka mēs esam visi radīti Dieva tēlā un līdzībā, kad arī šis bērniņš ir tāds pats, kā mēs visi citi. Tā, un mana tāda vēlme būtu, ka mēs patiešām būtu pazemīgi pret viens otru, un šajā pazemībā mēs varētu tad būt, dot to cilvēcisko tuvumu, siltumu un apstiprinājumu, kas mums visiem ir vajadzīgs. Tāpat kā vai ne mazajam, kad aplaudē un viņš redz to, tad viņš zina, ka viņš ir apstiprināts. Un es domāju, ka mums bieži vien trūkst tas, kad mēs neesam apstiprināti, mēs neaplaudējam viens otru. Sabiedrībā, it īpaši skatoties no kādreiz no attāluma redz to, ko jūs ko neredz tuvumā, bet, teiksim, Latvijas kontekstā tas ir, ko, kas man kādreiz trūks, ir vienkārši šī pazemība vienam pret otru. Un arī tas, ko es ļoti man ar tiem cilvēkiem, kas ir izbraukuši, ir šīs drošības trūkums, kas viņiem nav šeit. Un tas nevienmēr ir ekonomisks jautājums. Un tam var domāt, kas nu ir tā, tas trūkums drošībā, kas viņiem trūks. Un varbūt daļai tas ir, vai ne, šis tīri cilvēciskais, ka manā darbvietā es nevaru paļauties, kad es saņemšu savu algu. Savā tiekoties ar iestādēm, vai ne, kā manīm attiecās, kad es esmu attiecībās ar ierēdniecību, vai kad es esmu attiecībās ar organizācijām un institūcijām. Drošības sajūta, kad es esmu respektēts kā cilvēks. Ko es arī man ļoti lielā mērā ir bailes sabiedrībā, tas, ko es esmu agrāk teiks, jā, es man, kad Latvijas sabiedrībā valda, zinām, bailes. Mums ir bailes no daudzos jautājumus un daudzās jomās, mazam nerunājot par to ģeopolitisko, to draudu, kas mums, kas Latvijai ir no austrumiem, bet arī tās bailes, kas mums ir būt atklātiem pret viens otru, teikt to, kā tas ir. Un bailes tāpēc, ka varbūt man būs kaut kāds represijas. Tas ir man atgādina patiešām, kad es 70. gados braucu uz Latviju vēl Krievu laikā un nu, piedzīvoju šo to, kad vien pie katra stūra bija stukačs un Dievs palīdz, vai, ja kaut ko nepareizā vietā un īpaši viesnīcā kaut ko pasaka. Tās bailes vēl es redzu šodien, varbūt ne par tiem nodevējiem vai tiem stukašiem, bet, teiksim, tās bailes, kas mums būtu atklātiem pret viens otru, un nemelot pret viens otru, bet pateikt to, kā tas ir. Bailes, drošība, pazemība pret viens otru. Labi, paldies, Induli, kāds... Nu jā, es varu šai gadījumā dot tikai tādu teoloģisku atbildi, tāpēc, ka es neesmu pētījis detaļas. Un es sacītu, ka es atsauktos noteikti uz Jāņa evaņģēlija skaisto tekstu, kur tiek par Kristu sacīts, viņš pats saka, ka viņš ir nācis, lai mācekļiem, lai mums būtu dzīvība un dzīvības pārpilnība, vai būtu šī dzīvība papilnama. Skaists formulējums. Bet ir vērts to atcerēties. Baznīca pastāv cilvēku dēļ. Cilvēki nepastāv baznīcas dēļ. Un patiesībā centrā ir viņu dzīve. Vienīgā dzīve šeit virs zemes, dzīve, kuras norises un kvalitātes ir tās, kas noteiks arī visu tālāko un šīs dzīves nozīmi un nākotni un visu pārējo. Un es sacītu, ka baznīcai būtu jābūt organizācijai, kura, kā arhibiskaps to ļoti trāpīgi, manuprāt, sacīja,
izjūt, ko nozīmē šī dzīvības pilnība, kura neļauj samazināt, ne ar ko mazāku to aizstāt un sacīt, ka tas ir maksimums, ko mēs varam. Un tālāk jau būtu darbs pie tā, kādos visādos veidos cilvēki pamanās šo dzīvības pilnību paši sev un viens otram atņemt. Un tās tad būtu tās pētāmās lietas, proti kas ir tās konkrētās aktualitātes, kas bloķē tam potenciālam, ko Dievs mūsos ir ielicis attīstīties. Un tad baznīca varētu domāt, kā viņa var reaģēt uz šīm konkrētajām lietām. Piemēram, tai skaitā, es domāju, es to sajūtu no savas puses kā vienu uzdevumu, ka baznīcai šobrīd ir jābūt ļoti lielam izglītotājam, informētājam, kā reizi garīgos, piedodiet, ka es piesaukšu savu mīļo vārdu, ideoloģiskos jautājumos. Es neredzu īstenībā nevienu citu spēku, kam būtu tik liela nozīme tajā, lai cilvēkus glābtu no visādiem dīvainiem pasaules uzskatiem, šauriem, jocīgiem, kuros viņi paši kādreiz sevi iedzen vai citi viņiem palīdz pēdiņās tur nonākt. Piemēram, tā ir tikai viena, tas ir tikai viens no formātiem, kā cilvēki paši savu dzīvības pilnību nerealizē un pazaudē. Un es domāju, ka tas, ko mēs kā kristieši saucam par mūžīgo dzīvību, ir ne tikai stāsts par to, kas ar mums būs pēc nāves, tas ir stāsts par to, kas ar mums notiek jau tagad. Un baznīcas uzdevums būtu būt vērīgai pret visu to, vai tas ir sociālais taisnīgums, vai tas ir kaut kāds jebkas cits, kas traucē cilvēkiem, kas viņiem atņem spēku un darīt visu iespējamo, lai viņiem sacītu, ka ir izcinājumi. Labi, paldies. Zālē bija refleksija kaut kāda, reakcija vismaz. Es jutu, pamanīju tur brīdī, kad tika runāts, ka mums kā baznīca ir jāpalīdz cilvēkiem. Pirmo reizi mikrofonā šausmas. Es par to, kā es strādāju ar bērniem pati. Un es domāju par to, kā pusaudze, piemēram, es esmu pati audzināta kā kristieti. Man mamma veida uz tornikām baznīca šajiena pati. Un kā vispār pievērš tādu cilvēku, kam nav vispār nekādas kristīgas pieredzes, kā viņu veic uz to, ka Jēzus ir? Ka Jēzus tev visus grēkus piedos. Man kaut kā sasaucas ar Linarda. Paldies, ļoti labi atbildi. Kā vest viņu pie tāda punkta? Jā, kā pievērst? Tātad jautājums panelistiem par to, kādā veidā tad cilvēkiem palīdzēt piedzīvot Kristus mīlestību, ja pieredzes nav cilvēkam. Nē, es tikai domāju, ka tur vislabāk vajadzētu kādu jauniešu vai cilvēku, kas ir speciālisti tieši darbā ar pusaudžiem vai tam līdzīgi. Es varu vienkārši atcerēties, un tas būs viss, ko es droši vien varēšu pateikt, ir es arī biju pusaudzis, kas nebija ne kristīts, ne mācīts, ne man kāds kaut ko bija stāstījis. Un man laimējās vienkārši, ka Jēzus pats man uzmeklēja. Es kaut kā jutu to, ka man viņš patīk. Un ka man viņa personība fascinē. Viņš ir mans varonis. Un es ko lūdzu? Es pat nepateikšu, kas bija vispirms. Varbūt es pat nelasīju Bībeli. Man pa ceļam bija jāiet uz skolu, uz septiņām baznīcām garām Liepājā. Un es iegāju Jāzepa baznīcā Liepājā, un es redzēju, tur bija izgleznots, teiksim, kupols. Un tas man tā fascinēja, viss, kas tur notika.
Jā, un vienkārši tā notika ar mani. Varbūt tas nebija nekāda katehizācija, nekāda evaņģelizācija. Faktiski man uzrunāja Kristus persona pa dažādiem ceļiem. Es nonācu pie viņas, un tāpēc es vienkārši domāju, ka varbūt mums ir jāmācās arī pusaudžiem kaut kā stāstīt, teiksim, demonstrēt un stāstīt un rādīt Kristu. Ja? Viņu kā varoni, kā nu, tādu cilvēku, kas valdzina, kam gribas sekot, kas varētu būt mans līderis. Teiksim. Es zinu, ka Ignācija garīgajos vingrinājumos ir viena tāda meditācija, ka tev mēģini kaut kādus līderus iztēloties, kam tu būtu gatavs sekot. Ja? Un tad tas kaut kā tiek vests pēc tam tālāk pie raudzīšanās uz Kristu. Varbūt kaut kā tā, tas mans tāds minējums šobrīd. Ziniet, mans dēls Krists, viņš man vienreiz teica tā, ka viņš pēc vienas bērna nometnes, draudzes bērna nometnes, viņš teica, es man ir noriebies dziedāt par čivu zvirbuli, es gribu dziedāt no dziesmu grāmatas. Aivitai bija kāda versija par varbūt kādu metodi? Es domāju, ka arhibiskaps ir pārāk pieticīgs. Es atceros tajā skolā, kur es mācījos, mums bija pie sienas komunistu cēlājas morāls kodeks, kurš principā bija pareizs ētikas kodeks, varbūt tur ar dažām. Bet mēs neviens viņam nepievērsām lielu uzmanību pa pilnu ņēmām, bet mums bija toties ķīmijas skolotājs, kurš mācīja mums ķīmiju. Viņš nerunāja par Kristu un neteica, ka Kristus ir varonis, bet caur to, kā viņš pret mums izturējās, to, kāds viņš bija, mēs uzreiz paņēmu rokā Bībeli un viņu izlasīju. Mēs nedziedājām ne psalmus, ne pa zvirbulīti. Arhibiskaps mums spēlē ģitāru starpbrīdī un dziedājumās kukainīts pa jūru peldu. Bet kaut kādā veidā tas, kas viņā bija iekšā un tas, kā viņš staroja tajā laikā, pievērsa ļoti, ļoti daudz jauniešu. Un tas, man liekas, nu, ir tā, nu, proti, nu, tas noslēpums. Tāpēc, ka satikšanās ar Kristu ir tāds noslēpums Un kad tu ieraugi to Kristu tajos apkārtējos cilvēkos, nu, tu pamazām ar viņu satiec un tu viņu atpazīsti. Un tas ir nu, tāds process. Un man liekas, ka bez šīm te attiecībām to nevar izdarīt. Tāpēc man liekas, nu, tāda nu, morālas kodeksa pielikšana pie sienas vai tāda dogmatiska mācīšana bērniem galīgi nedara. Tātad ne tik daudz tehniskas metodes un paņēmieni, bet izmainīti cilvēki spēj izmainīt citus cilvēkus. Jeb cilvēki, kuriem ir autentiska pieredze, viņi spēj šo autentisko pieredzi nodot tālāk. Pat nerunājot un nelietojot tehniskus terminus un specifisku žargonu vai specifisku valodu. Tā es saprotu, vai ne? Es jau gribēju piebilst. Man šķiet, ka varbūt tas pirmais ir mazliet atkāpties no tās sajūtas, ka mums kāds kaut kur ir jāved, un ka tā ir tāda mūsu atbildība, viss, kas nonāk mūsu redzeslokā, noteikti kaut kur aizvest. Tas, ko Indula sacīja šī te rakstu vieta, man šķiet, ka tā ir mazliet kopā ar to, ko es jums gribu sacīt, proti, ka mums varbūt ir jāuzticās tai dzīvē, tiem dzīves notikumiem, tai norisai, un lai ko mēs kādiem mācītu, un vai kādās klasēs mēs viņiem liktu iet, un vai kādas grāmatas mēs veiktu priekšā, un varbūt arī viņus izlasīt un nodziedāt visas iespējamās dziesmas. Tā lietas būtība, es sabijos jau Vindos par to lietas būtību, teica, ka nevar tā teikt. Teikšu tā lieta. Tā lieta, manuprāt, ir tur, ka pati dzīve un visbiežāk tas sāpīgais un varbūt tas, kas tev satricina to dzīvi un tas pusauģu vecums, nu, ir tāds viens vecums, kas tikai
dažiem laimīgajiem noslēdzās tā ļoti, ļoti, ļoti mierīgi un tā, bet tur ir savs plaisas un savs bedrs. Un man šķiet, ka tieši tas var gadīties, ir tas izšķirošais punkts, kur tu piepieši apjaut, ka tas, ko tu meklēji kaut kur, vai kāds tev gribēja vest pie tā, kas ir kaut kur, viņš ir tevī. Tu piepieši tiec pie kādiem resursiem tevī, pie tā, kas ir tavā pusē. Tu varbūt viņam tev grūti ir pateikt, kas tas tāds ir, vai kaut, dot kaut kādus vārdus. Bet tā izjūta, ka dzīvē tu neesi viens, ka tu esi mīlēts, tu esi pieņemts tev kaut kādā veidā. Un tas ir tāds pats sākums. Tas ir tas pats sākums. Un es teiktu tā, ka ja tā nebūs dzīve, ja tas nenotiks caur dzīves pieredzi, tad tas vispārējais, nu, viņš nedarbosies. Paldies. Bija jautājums, vai ne? Viesturam ir jautājums vai replika? Jā, man bija jautājums. Es klausījos tagad Induļa runas kontekstā par ideoloģiju, un kad es domāju par ideoloģiju, vienalga, vai tā būtu, nu, tur varam tos griezumus ņemt dažādus, konservatīvisms, progresīvisms, vai nu, tad tas liberālisms, tam pretī būtu totalitārisms, tas viss ir absolūti dualistisks pieejas, jebkurā gadījumā, jebkuru variantu no viņām ņemot, tas ir dualisms. Vai nu par, vai nu pret, nav variantu būt kaut kā iekļaujoši. Un savukārt kristīgā ziņa ir mīlestība. Vēl pie tam, kas pavisam trāk, ne tikai mīlēt tuvāko, kas ir forši un patīkami, bet arī ienaidnieku. Un tā ziņa ir absolūti neduāla. Un es viņu šeit starp citu dzirdu arī tagad diskusijā, un ir ļoti patīkami klausīties, un ir nu, tiešām tāds optimisms iekšā, cik viss ir forši. Un tad mēs izjām uz ielas, vai pat neizjām uz ielas, domā, aiziesim uz sinodi. Un tur būs diskusijas par ideoloģijām. Mēs neglābjām, mēs tiekam aizvilkt prom no šīs ziņas par mīlestību, no īstās kristīgās ziņas. Mēs tiksim aizvilkt uz dualistiskām diskusijām. Ko darīt, lai tas tā nenotiktu? Tas ir jautājums. Jā. Ko darīt, lai mēs paliktu centrēti tajā mīlestībā, kas lūk ir neduāla, un lai mēs netiktu izvilkt no viņas ārā un ievilkti dualistiskās pretrunīgās diskusijās, kurās agri vai vēl nostāsimies opozīcijās viens otram? Vai ir kaut kas, ko var darīt? Indulim šķiet ir atbildi. Visas atbildes, tā ir. Nē, jā, un viss ir pareizs, jo es zinu, kā ir. Nē, joks, bet pavisam nopietni sakot, lai cik tas neliktos dīvaini, un tas izklausīsies varbūt mazliet nekorekti, es nezinu, bet man atbildi būtu paturot centrā cilvēku. Protams, ka kristietības pašā centrā ir Dievs, skaidrs. Bet, ja tu negribi būt ideoloģisks, tad tev jāsaprot, ka viss, ko Kristus darīja, bija cilvēka dēļ. Un tad, kad mēs aizmirstam šo faktu, un mūsu formulējumi, priekšstati un ideoloģijas kļūst svarīgāks par dzīvu cilvēku, par reālu cilvēku un tā tālāk, tad mums ir liels ziepes. Bet tas, ka mums ir iespējama viedokļu dažādība, tas arī pilnīgi skaidrs, un tas ir pilnīgi normāli. Tādā nozīmē ne katra pretīm stāvēšana obligāti ir dualistiska, melnbalta un ideoloģiska cīņa. Tā varētu būt, ka mēs katrs domājam kaut kā mazliet savādāk. Bet tas, ko Kristus mums iemācīja, bija tieši šī viena lieta, ka neskatoties uz visu, beigu beigās paliks pāri tas jautājums. Tā būs tā netveramā pēcgarša, tā būs tā netveramā sajūta beigu beigās, vai tad mēs to diskusiju un to cīņu, varbūt pat zināmā mērā, esam darījuši tāpēc, lai tā dzīvības pilnība būtu arī citiem, arī ne tikai mūsu tuvākiem, bet arī varbūt tiem, kurus mēs šobrīd nesaprotam. Jeb mēs to būsim vienkārši darījuši tāpēc, ka mums ir viena alga, kas ar viņiem notiek, ka tikai mūsu lieta un mūsu intereses tiek aizstāvētas. Un tāpēc Jēzus, piemēram, ļoti labi sacīja, ka viņa mācekļus tiešām nevarēs pazīt ne pēc kā citu, bet pēc mīlestības. Un tas ir viens ļoti svarīgs arguments. Kristietību nevar atpazīt
pēc formulējumiem vien. Jo visi formulējumi ir jāprecizē ar mūsu pieredzi, ar saturu, ko ieliek gara klātbūtni, ko ieliek šī mīlestība. Un tāpēc es sacītu, ka vienīgais veids ir paturēt prātā šo lielu uzdevumu. Mēs kalpojam cilvēkiem. Un tāpēc es vienmēr esmu ļoti uzmanīgs no jebkura formulējuma, kas jau pēc definīcijas kādus pilnībā izslēdz laukā. Jo mēs drīkstam, skaidru un gaišu vēlreiz, mēs drīkstam sacīt, ka ir lietas, kuras mēs uzskatām, ka cilvēkam atņem viņa dzīvības pilnību. Ka ir lietas, ar kurām cilvēkam ir jācīnās, jo pretējā gadījumā viņš vienkārši iet vieglāko ceļu un nevienmēr vieglākais ceļš ir tas, kas viņu beigās aizved līdz dzīvības pilnībai. Bet tajā pašā laikā šī sajūta par to, kas ir cilvēks un ka cilvēks ir savā ziņā centrs, tādā ziņā, ka tas ir visas kalpošanas centrs. Manuprāt, tā viena iespējama atbilde ved mūs atpakaļ pie vārdu kustību, kas jau te izskanēja vairākos referātos šodien, proti, ka Jēzus kustība ietver sevī ļoti dažādu domājošu cilvēkus. Un, ja pavisam praktiski mēs to mēģinām pielietot, un tas iespējams būs jūsu jautājumu kontekstā par šo gaidāmo sinodu un sieviešu ordinācijas jautājumu, tad nav jau šeit jāizgudro velosipēds no jauna virknē Eiropas baznīca un arī pasaulē viņas to atstāja lokālās draudzes ziņā, ka jā, tas ir lokālās draudzes jautājums, vai viņi izšķirās par vai pret, un daudzos citos jautājumos tāpat, ka mums nav obligāti jābūt apsēstiem ar teiksim, disciplīnu, pareizo mācību un vēl kaut ko, bet kā daudz šos jautājumus mēs varam atvērt šīs vietējās kopienas ziņā un pieļaut šo dažādību un būt tajā ziņā pazemīgiem, ka iespējams, ka mums nav visu atbilžu, bet mēs varam kopīgi viņas vienkārši meklēt un būt atvērti šai pieredzē. Ja jautājums bija par sinodi, tad mums ir vienmēr jāatcerās, kas sinodi tāda ir, jo sākotnēji tas nozīmē tie, kas kopīgi devušies ceļā, apmēram tā. Un tas nozīmē vienu lietu, ka manuprāt, īstenībā, un arī mēs visi esam cilvēki, kas esam satikušies kaut kādā ceļā un dodamies šajā ceļā. Un tāpēc arī mēs sinodē kaut kā, man liekas, vienmēr runājam par lietām, par būtībām, par visādiem formulējumiem un tam līdzīgi. Man šķiet, ka tas varbūt nav tas galvenais. Pat tad, kad mēs runājam par lietām, man šķiet, ir svarīgi runāt par vajadzībām un jūtām. Jo tad, kad mēs esam ceļā, tad mums nav tik ļoti nozīmīgas dažādi apgalvojumi, partiju programmas vai kaut kādas deklarācijas vai kas tāds. Bet drīzāk, vai mēs, kad esam sanākuši kopā, vai mēs apzināmies, kas ir tās jūtas un vajadzības, kas ir aiz visiem tiem lielajām lietām, par kurām mēs tagad gribam runāt. Un tas, es domāju, ir viens atkal pilnīgi dziļāks līmenis, kur mēs, ja mēs tur tiekam un varam par to runāt, tad arī tie lēmumi ir pavisam savādāk. Arhibiskopam kāda replika par apsēstību ar disciplīnu un pārējām lietām. Kā nepazaudēt mīlestību? Kā nenonākt opozīcijās, lai tās nelikt mums nemīlēt vienam otru? Ne, nu, Pāvils jau saka, runājiet patiesību mīlestībā. Un tas, ka es nepiekrītu kādam cilvēka viedoklim, vai pat es daru kaut ko, lai panāktu, lai mans viedoklis ņemtu virsroku, tas nenozīmē, ka man tas cilvēks ir jāienīst, vai gluži otrādi, ja tas otra cilvēka viedoklis ir ņēmis virsroku, tad tas kaut kā ir jāiemācās, un tas mums tiešām mūsu baznīcā nav bijis pārāk viegli un veiksmīgi veicies nu, pieņemt, var sakot, dzīvot ar pieņemtiem lēmumiem. Tas mums ir tiešām daudz spēka nevajadzīgi izsūces un licis ļoti daudz asiņot, ka mēs esam pieņēmuši lēmumus un pēc tam ilgstoši pret viņiem cīnījušies. Tā kā ir jāpieiet kaut kā vienkāršāk. Nu, mums ir, teiksim, sinodē kaut kāds lēmums stāv priekšā, nu, pieņemsim kaut kādu
Dievs dos, kaut ko pieņemsim, ar to būs jādzīvo. Taču neēdīsim viens otru tāpēc nost. Mums būs jādzīvo ar to realitāti, kāda kopīgā ceļošanā sinodē mums pienāks. Un tas vienkārši izteiks to, kurā vietā un kādā uzstādījumā mūsu baznīca šobrīd ir, vismaz nu, kaut kādā vairākumā. Jo, lai pieņemtu šobrīd satversmes grozījumus, tas ir tas, par ko šeit ir runa, nevis par sieviešu ordināciju vai kaut ko citu, bet par satversmes grozījumiem, tur vajag 2/3 balsu, lai to pieņemtu. Ja 2/3 nobalsos, tas nozīmē, ka ir nu, kaut kāda vienotība mūsu baznīcā, un mums jārēķinās ne tikai ar vienotību starp baznīcām kaut kādām, bet arī ar vienotību mūsu pašu iekšienē. Un otra lieta, tas, nu, ko Induls teica par mīlestību, protams, ir neapšaubām patiesība. Bet tā kā no autobusa šoferu sēdekļa raugoties, vienkārši sinodi ir darba sapulce, kur ir jāpieņem konkrēti lēmumi. Un tur nevar iztikt bez diskusijas, tur nevar vienkārši sacīt mīlestība, ja, bet tur ir jāizdara konkrēts darbs, jāpieņem budžets, teiksim, ir jāizdara satversmes labojumi, ir jānosprauž kaut kādu mērķi nākotnē, un tur nu, vienkārši jārunā konkrēti. Protams, paturot prātā to, ka galvenais ir Dievs un fokus ir uz cilvēku. Tādā veidā. Nu, ko vēl tur var teikt? Man ienāca prātā viens labs baznīcas tēva citāts tam, ko Aivita teica iepriekšējā jautājumā. Es neatceros, kurš no tiem teica senajiem tēviem, viņš teica tā, glābies pats un tūkstoši ap tevi izglābsies. Paldies. Tur bija Mārcim jautājums šķiet, ja? Mārcis Zēferds, mācītājs, es gribēju nedaudz atgriezties atpakaļ pie tās pieteiktās tēmas, luteriskās baznīcas loma Latvijas sabiedrībā. Var jau būt arī, ka lielā mērā tās dažas atbildes, kuras sniedz runātā iepriekš, derēs arī manam jautājumam. Tas jautājums bija par to pievešanu, un faktiski tas baznīcas uzdevums jau ir lielā mērā konversija, cilvēka tā kā pievešana Kristumu un šī ceļa uzsākšana kopā ar viņiem un iešana kopā ar viņiem. Un mēs varētu droši vien arī paskatīties arī kaut kādā tādā laika nogrieznī, nu, atpakaļ 10, 20, varbūt vairāk gadus, kad mēs runājam par šīm abām baznīcām un paskatīties arī uz šīm lietām varbūt tās nedaudz tā kā no citas skata punkta. Proti, tā kad mēs sākam runāt par cilvēkiem, kuri ir tā kā jau šo ceļu kaut kad uzsākuši, viņi ir ieinteresējušies par baznīcu, viņi ir ienākuši baznīcā, viņi ir kristīti. Un nu, būtībā mēs runājam par šo cilvēku konversiju, jeb šo cilvēku tā kā pievēršanos. Tas laikam būs tā nedaudz arī varbūt tās, nu, tādi, varbūt tās personīgi tādi dzīves gadījumi un novērojumi, kas no tiem tā kā, varbūt tās izriet arī, bet es domāju, ka droši vien arī jūsu klātesošo dzīvēs ir bijuši daudz tādi cilvēki, kas varbūt tās ir domājuši līdzīgi, redzējuši, piedzīvuši tādas situācijas, ka pēc kaut kāda ilgāka laika, ka mēs esam bijuši tā kā baznīcā, ir gadi gājuši tā kā uz priekšu, un mēs esam tā kā gājuši nevis to, tā kā to konversijas ceļu, jā, mēs esam viņi gājuši, mēs esam aizgājuši līdz kaut kādam punktam, mēs esam kaut ko sasnieguši, varbūt tās pat, nezinu, mēs esam varbūt tās tā kā Linerts arī sacījis iepriekš, tā kā, nu, likuši to oktāvu uz augšu atkal, Un kaut kādu ceļu mēs esam jau sasnieguši, bet tad vienā brīdī mēs piedzīvojam to, ka mēs esam sākuši iet šo dekonversijas ceļu. Un es gribētu tā kā uzdot šo jautājumu drīzāk par šo jautājumu, jo es domāju, ka nav noslēpums, ka
ir ļoti daudz cilvēku, kas ir tā kā pievēršusies baznīcai, kas ir izgājuši šo kristības, šo iesveicu ceļu, bet, nu, teiksim, ja mēs saskaitītu visus tos cilvēkus, kas ir tā kā pēdējos 25 gados tā kā kristīti, iesveitīti, nu, tam skaitam vajadzētu tā kā būt ļoti lielam īstenībā. Jā. Un tā ir viena tāda, man liekas, tāda, nu, tāda savā ziņā, es nezinu, vai tā ir problēma, bet, nu, teiksim, to mēs tā arī varētu ieraudzīt. Un tad ir tas jautājums, ko mēs kā baznīca būtībā, nezinu, sakām vai nesakām, vai kas ir tas, kā mēs uz to reaģējam, vai ko mēs ar to daram. Attiecībā par šo ceļu, ko ir ļoti daudz cilvēku nogājuši, nu, kas ir būtībā tas dekonversijas ceļš, kad viņi ir sasnieguši to kaut kādu savu, to, nu, iespējamo augstāko to sasniegumu punktu, un ka viņi ir faktiski aizgājuši kaut kur atpakaļ. Un katram ir, droši vien laikam, tur savs stāsts, ja, kāpēc viņi ir nogājuši šo savu dekonversijas ceļu. Un vai mums, teiksim, kā baznīcē šie cilvēki, šī sabiedrības daļa, tā kā interesē, mēs saredzam viņu kaut kādas vajadzības. Labi, paldies. Tātad vai mums? Līdzīgs jautājums? Jā, ļoti līdzīgs. Es pati tā kā esmu no jau no 6 gadiņiem esmu gājis baznīcā, un tā kā man patreiz ir tas posms, par ko jūs runājāt, tas šitas posms. Kad dekonversijas. Dekonversijas, ne, es nezinu to vārdu, atvienojos. Bet jā, kas, nu, es esmu tā kā tāds, nu, kas man ir jādara? Nu jā, kas baznīcā jādara, kas man ir jādara? Nu, ļoti vienkārši jautājums. Kas jādara? Ko darīt? Kurš zina, kas ir jādara? Ko darīt? Ko darīt ar cilvēkiem, kuri reiz ir nokristījušies, iesvētījušies, un tad ir pazuduši no baznīcas redzesloka, vai baznīcai šie cilvēki interesē, un kā mēs varam viņus sasniegt? Es domāju, ka tā ir vismaz luterāņu baznīcām, tā ir problēma visā pasaulē, varbūt tagad globālajos dienvidos tā nav, bet, teiksim, Eiropā, Ziemeļamerikā ir pat anekdotes par to, jūs zināt, tiem sikspārņiem. Un es domāju, ka šis un tas ieskanējas, manuprāt, Linārda priekšlasījumā par to, ka mums kaut kādā veidā ir jāpārskata veids, kā mēs pirmkārt iniciējam cilvēku, tas iniciācijas process. Tur tika, piemēram, alternatīvas iesveicis mācības, Linards minēja. Vairākās draudzēs jau lieto, piemēram, iesveicis mācību, kas ir veidot kā alfa kurs, un tā galvenā atšķirība starp klasiskajām iesveicis mācībām un alfa kursu ir tā, ka alfa kursā varbūt mācītājs nolasa lekcijas, kur cilvēki pieraksta un varbūt ir laba diskusija un viņi tiešām kaut kā arī ir iekustināti no tā visa, bet viņiem neizveidojas nekādas saiknes baznīcā, nekādas attiecības. Un alfa kursā tā stiprā puse ir tā, ka šīs iesveicis mācības laikā viņi iegūst draugus jau no tiem, kas ir jau stipri iebaznīciskoti. Tā ir, man liekas, tā stiprā puse, un mums tā statistika, man liekas, ko esmu no mācītājiem tā apklaušanā, es neesmu dziļi pētījis, ka tas procents, kas pēc alfa kursa paliek baznīcai jūtami lielāks nekā vienkārši pēc iesveicis mācības lekcijā. Otra lieta, man liekas, ir tā, ka ir vajadzīga draudzē, lai cilvēki nedekonvertētos un neaizplūst, ir vajadzīgas trīs galvenās lietas. Ir jābūt spēcīgai evaņģēliskai sludināšanai, tiešām, kas aizskar līdz dziļumiem tā. Tā ka sprediķošanas dāvana un aicinājums ir ļoti būtiski mūsu baznīcā. Otrs ir jābūt pacilājošam, saviļņojošam dievkalpojumam, un trešais ir jābūt attīstītai sadraudzībai, ka, teiksim, diakonija
notiek, jūs zināt, senbaznīca te tik pieminēta, viņas modelis bija nevis, teiksim, aplis ar vienu centru, kāda euharistija ir centrā, bet, teiksim, ir elipse, kam ir divi centri, tad bija euharistija un diakonija, kur diakonija bija tā agāpe vai tas, kur katrs draudzes loceklis iesaistījās ar to, ko spēja, lai veidotu koinonijā, jeb to sadraudzību, kopību. Tad šīs trīs lietas ir tiešām ļoti būtiskas, lai tā dekonversija nenotiktu. Un trešais, ko es redzu, ir tas, ko mēs arī tā diezgan nopietni jau esam sākuši darīt, tas ir palīdzēt cilvēkiem padziļināt viņu ticību. Jo ir viens posms, kad cilvēks nāk pie ticības, un es domāju, ka šeit bērniem, kas ir jau vai cilvēkiem, kas no bērna kājas jau ir baznīcā, ir grūtāk, jo viņiem nav bijis varbūt tāda ļoti spilgta atgriešanās piedzīvojuma. Viņi kaut kā jau ilgi ir bijuši ilgā garā gājumā. Bet, nu, katrā ziņā Dievs dod tādu medus mēnesi, tad, kad mēs nākam pie ticības, bet tad, un tas bieži vien ir saistīts ar tām pašām iesveicu mācībām, ka nāk atziņas, mēs uzzinām kaut ko par baušļiem, par ticību, par evaņģēliju, par Dievu mīlestību, bet tad tas ilgi nedzīvo tā vienkārši. Tas ir tāds, uz ko domāt atpakaļ un atcerēties, bet mēģināt palīdzēt padziļināt cilvēkiem viņu ticībā, piedāvājot, nu, piemēram, tās pašas rekolekcijas, garīgo līdzgaitniecību, garīgas sarunas, un tur ļoti daudz var izvērsties, arī vēršoties pie tiem, kas no baznīcas ir aizgājuši. Piemēram, es Anglijā novēroju, ka viņi piedāvā saucamās vadītās lūkšanu nedēļas, kur ir apmācīts līdzgaitnieks, tas obligāti nav mācītājs, un viņi vienkārši izliek plakātu uz baznīcas žoga, ka mēs piedāvājam tur tādu vadīto lūkšanu nedēļu. Ko tas nozīmē? Cilvēks atnāk, viņiem tur ir jauka sapulce, viņus apmāca, kā lūkt ar svētiem rakstiem, meditēt, un tad viņi apņemās pusstundu dienā lūkt Dievu un atnāk to pārunāt ar savu garīgo vadītāju. Un jāsaka, tas nes augļus. Bet tur ierodās tādi cilvēki, par ko vispār nevarētu ticēt, ka viņi atnāk uz baznīcu vispār. Un tieši tas līdzgaitniecības veids, tas, ka, un, nu, līdzgaitniecība, tas ir tāds interesants arī process, kurā tiešām vadītājs neko nemāca, neko neindoktrinē, vienkārši palīdz cilvēkam saprast vai pazīt tos momentus viņa dzīvē, viņa lūkšana pieredzē, kur, kā Indulis saka, kur ir uzplaiksnīsies tā dzīvība un dzīvības pilnība. Un tas, savukārt, palīdz cilvēkam augt mīlestībā uz Dievu. Man liekas, tas ir tāds nu, kaut kas no tā, ko varētu darīt. Labi, paldies. Atbildi nebija apmierinoši, ja es tā nopratu no reakcijas. Ne, es skatoties uz Mārci, nopratu, ka... Jā, bet es tā nopratu no arhibiskapa sacītā, ka tie ir ļoti konkrēti soļi, kurus mēs varam piedāvāt cilvēkiem, kuri jau ir dekonvertēti, lai palīdzētu viņiem tā kā atrast ceļu atpakaļ. Tās pašas... Jā, es domāju, ka iesim tālāk, Linard, refleksija par šo. Jā, man refleksija ir tāda, ka apzinoties to postsekulāro realitāti, par kuru valdes stāstīja, mums ir jāņem vairāk tas, ka, protams, būs cilvēki, kuri savu kristīgo garīgumu saistīs ar konkrētu vietu, ilgstoši, baznīca sēku, tām norisēm, kas tur notiek. Bet tajā pat laikā, tāpat kā mēs te Tornkalnē esam nonākuši pēc vajadzēja, ka kancela nav vairs vienīgais evaņģēlija komunikācijas līdzeklis, tā arī Baznīca sēka vairs nav vienīgais kanāls arī kristīgam garīgumam, to šie kanāli ir ļoti daudz, un tāpēc
tā vietā varbūt vai ļoti satrauktos par to, ka cilvēki iesvētās un vauvājās un tad kaut kur pazūd un tad trīcošu roku skaitīt tos cipars vai ne, un tos, kas tagad jāveik arhīvā. Varbūt ir jāmēģina skatīties tajā virzienā, ka tā mūsu pašizpratne ir ne tik daudz, bet arī, bet ne tikai kaut kādas kopienas veidošana šeit uz vietas un satraukšanās par cilvēkiem, kuri kaut kur pazūd no šīs kopienas, bet kā baznīca cilvēkiem pa ceļam, baznīca kā hostels, kur cilvēku garīgās vajadzības tiek apmierināts, kur viņi tiek izgūdīti, pabarot, kur cilvēki ir kā viesi, kas atnāk uz ilgāku vai garāku laiku. Mēs nesatraucamies, ja viņi pārguļ vienu nakti vai ne, nu labi, ja viņi tur mēnesis arī forši. Bet ka mēs saprotam, ka te ir kaut kas nozīmīgs pie to cilvēku ceļu noticis un viņi iet tālāk. Un mēs esam šīs dziedināšanas vai šīs te vietas vairāk nekā kaut kādas ticīgos salas. Labi, bija jautājums vispirms tur Aigaram, un tad pēc tam arī vēl auditorijām. Es vienkārši sēdēju šeit pie palodas un skatījos tādu ainu, ja no šīs skata punkta labāk redzams, varbūt uzliec to bildi, kas tur bija. Ja. Un te es domāju arī, tā liekas, mēs runājam par sabiedrības konsolidēšanu, ko varētu baznīca un ko nevarētu, un tad es skatos, ir divi attēli. Un divas baznīcas ir, jā, ir mums aiz, viena ir aizsegta baznīca sēka, tā ir mūsu, un šeit priekšplānā uz plakāta ir doma baznīca. Jā. Es domāju, arī luteriskā baznīca mūsu, kāpēc mēs nevarētu rādīt kaut kādu piemēru, kā vispirms apvienot šīs te abas luteriskās baznīcas un kā... Kāpēc mēs nevarētu apvienot abas luteriskās baznīcas? Jā, kā redzam zīmi tam, ko Aivri teica, ka tas, kas uzrunā, ir tas piemērs. Mikrofonā. Tad mēs redzējām, kā cilvēku ved pie ticības, tas evaņģēlijs, kas ir man kristiešu dzīve. Un tad būtu tas jautājums, mēs šodien iesākām ar to divu lelbālu un lelbu. Pašu izpratni, vai ir kaut cik pāredzamā laikā iespējams, ka lelbālu un lelbu kļūst par kaut ko vienu, kas varētu kļūt par tādu redzamu kristīgas mīlestības zīmi, lai visa tā dekonversija nenotiktu un tad lai cilvēki nāktu un būtu. Jautājums jau saprotams, vai ne? Aivitai jāatbild, ja? Nemulsiniet Aivitu. Nu tad arhibīskapam tomēr atkal. Un tad Ievai. Pirmkārt jau viss ir atkarīgs, nevis viss ir atkarīgs, bet... Kaut kas ir atkarīgs no tā, ko mēs saprotam ar vārdu apvienošanās. Kā mēs redzam, kāda tā apvienošanās būtu. Jau kaut kad sen es sacīju, nu, nav jau nekāda problēma. Tā kā ir anglikāņu baznīcā, piemēram, vairākas provinces, arī mums var būt, teiksim, viena latviešu baznīca pasaulē ar vairākām provincēm, katra dzīvo tā kā... Tā kā, nu, dzīvo, un mēs esam, un katrā ir savs arhibīskaps, un mēs esam vienota baznīca, un mīlam viens otru, un tā tālāk. Ja pa to ir runa, tad jau nav nekāda īpaša, man liekas, grūtība. Mēs to diezgan drīz un raiti varam izdarīt. Ja runa ir par to, ka mums jāizveido vienota struktūra, ja ar vienota pārvalde, kur visam ir jādarbojas ar vieniem un tiem pašiem principiem visā pasaulē, visiem latviešiem, un apmēram kaut kas līdzīgs katoļu baznīcai, tad tur es redzu daudz lielāku problēmu, jo, nu, man liekas, nav gatavība īpaši
piekāpties ļoti būtiskās lietās ne vienā, ne otrā pusē, un tas neskaitās tikai, nesaistās tikai ar ordinācijas jautājumiem. Ja? Tas ir daudz kas cits vēl, un arī tīri tehniski. Mēs jau nevaram pieskaņot, teiksim, mēs nevaram vienot satversmu uzrakstīt, ja manuprāt, ārpus Latvijas baznīcā, es nezinu, es neesmu speciālists, es dzirdēju, ka jūs vadāties pēc 28. Gada satversmes, bet viņam ir pielāgota arī katras mītnes zemes apstākļiem, tā kā tā nav nekāda tīrā 28. Gada satversme. Nu jā, jā. Nu, tāpat kā mēs 96. Gadā pieņēmām 28. Gada satversmi, pielāgojot to vietējiem apstākļiem. Tā kā, nu, tas ir drusku atkarīgs no tā, ko mēs saprotam ar šo apvienošanos un vienotību un tam līdzīgi. Ja? Tā kā, ja mēs uzstādām kaut kādus realistiskus mērķus, tad mēs to varam izdarīt bez lielām grūtībām. Ja mēs gribam, teiksim, panākt struktūrālu vienotību un vienotību visos principos, vienu pārvaldu, vienu satversmi, tad tas ir, būs diezgan sarežģīts process, es domāju. Paldies, Ieva. Par to vienotos struktūru jau mēs esam vienreiz skatījušies un bija viena struktūra arī izstrādāta, ja tu atceriesi, jā. Bet, nu, ja mēs tā retrospektīvi skatāmies uz šo struktūru, tad jā, es domāju, ka viņi būtu milzīgi grūti ieviest dzīvē. Jā, tas jautājums ir, kad mums ir jāiesāk vien procesu, ja tā ir abu puses griba. Jā, paldies. Es gribētu no savas puses uzdot varbūt precizējošu jautājumu. Nu, ja jau mēs iesākām par šo, par baznīcas vienotību. Precizējuši atbildi, ja? Vai jautājums? Nē, es gribēju piebildes pie tā. Piebildi pie Ievas, jā, droši, protams. Jā, ļoti interesanti noklausīties visu šo un arī raugoties nākotnē, tad man vienmēr tā mazliet bailes sajūta ir, jo es jau vienreiz te teicu, un es vairāk kārtojas arī varbūt vienam otram amatbrālim šeit teicu un malis, kad īstenībā ir tā, mēs runājam par to, ka šeit, kā mūsu sadarbība Lelbāla un Lelb varētu būt Latvijā un tā, bet redziet, mēs vienmēr aizmirstam, un arī tie varbūt tie pazudušie, kas iekrīt tai melnā caurumā, kur neviens vairāk viņus neatrod, apskatāties, cik ir izbraukuši uz ārzemēm. Vācijā ir pēc Vācijas statistikas, tā ir Vācijas, un 30,000 latviešu, kas tur ir. Ja mēs ņemam tikai tos 2%, cik ir tie maksājošie, Jānis kādreiz tāda skaitla te bija minējis, tie būtu tik 400-500 cilvēki, kas būtu ieinteresēti baznīcā. Bet, redziet, ir tas, ka mēs runājam par mīlestību, par tuvāko mīlestību un arī par cilvēkiem, kas aizbraukuši, kas nav bijuši mūsu baznīcā šeit, aktīvi, bet kas ir tie, kas saka, jā, es esmu luterāns, tāpēc, ka vecmāmiņa bija luterāni. Ja? Tie cilvēki arī vien otrreiz meklē mūs. Un viņi meklē mūs tādreizām, tad, kad viņi ir tais, svešā zemē atraduši zinamo sociālo drošību. Bērni iet skolā, abiem ir darbs, jaudējo teis grupā dzied kori, un tad saka, bet kaut kas jau vēl trūkst, un tur ir tā sadraudzība tā. Un tur, kur mēs varam palīdzēt, kur mēs varam kopēji darīt. Mēs jau kādreiz, mums bija viens kopējs projekts, bet tas no aizgāja pa Īrijas jūru. Tā kā jāskatās, kā mēs varētu varbūt to nākotnē tiešām konkrēt, un it īpaši skatoties uz to, ka jums būs sinoda, kad varbūt aiz sinodē tomēr nolemt to tuvāko sadarbību, atkal uzsakt tādā veidā, kaut vai uz tās bāzes, ko minēja, kad ir divas baznīcas, bet zinām akceptu, ja arī kas ir attiecās uz sieviešu ordināciju, ka mums ir draudzes, kur ir tās sievietes ir mācītāji. Viņas arī paliks mācītāji, bet arī tād, teiksim, tādā veidā mūsu izbraucējiem, kā viņš šeit sauc, mēs sakam, iebraucēju otrā galā, ka viņiem to pasaka. Tāda ir tā struktūra ārpus, pret to mēs neiebilstam, ka mēs, lai mēs viņiem palīdzētu, lai mēs apzinātos, tas veicinātu arī mūsu sadarbību, jo tas bija mūsu kaut kur kādreiz sadarbības ļoti augsta pakārts punkts, tikai diemžēl viņš aizgāja, kā es saku, Īrijas jūrā kaut kur pazuda. Un Vācijā ir arī tā, ka tiešām, ka tur ir
ļoti daudz tagad, kas nāk, kas pirmos gadus nebija. Jo atceraties, kāda bija attīstība. Jānis Vanaks kādreiz vienā svētdienas rītā bija rakstījis, ka tie pirmie izbraucēji maz tik labprāt viņus draudzēs neuzņēma, kā tā līdzīgi bija svētdienas rītā rakstīts. Tas jau bija jāskatās arī, kāpēc tas bija, jo toreiz viņi bija, piemēram, Vācijā ieradušies ilegāli. Viņi nevarēja nekur ne pierakstīties, ne draudzēs, nekur. Tā bija tikai tāda izrunāšanās. Tagad viņi ir legāli, tagad viņi nāk, tagad mēs varētu darīt, mēs varētu attiecībā uz alfas kursiem, uz iesveicas mācībām, uz kristību mācībām, visu kopēju vienu programmu iztaisīt, lai mēs varētu, man ir bijuši tādi, piemēram, kas prasa klāvu, mēs gribam salaulāties. Es saku, jā, kāpēc ne? Nē, Latvijā. Es saku, nu labi, jā, bet nu kas mums jāizdara? Un tad mēs varam, lai visas tās formalitātes nokārtot un arī pateikt, kas ir, ka mums ir kopēja pieeja tai lietai, ka visu nevar alfas kursā nokārtot, ja viņi ārzemēs dzīvo. Bet ja mums ir pamatā viens paraugs, kādā veidā mēs varam strādāt, mēs daudz ko panākam un mēs palīdzam mūsu tautiešiem, kā mēs mēdzam teikt, kas ir ārzemēs. Ja? Un mūsu sadarbība, tas veicina mūsu sadarbību. Tā kā, un tas arī neiespaido to, kas varbūt vēl līdz šim mums šķir, kad ir tāda dažāda uzskata par zināmām lietām. Mēs šodien baigi daudz teorētiski esam runājuši, bet mums vajadzētu arī kaut kādu praktisku punktu paņemt līdz, ko mēs varētu nākotnē veikt. Un tā kā tas ir mans ieteikums, arī uz to virzīties, neaizmirst lūdzu tos, kas ir tajā ārzem caurumā iekrituši, vai ne, kas mums it kā ir zuduši. Viņi nav zuduši, viņi te pat ir, tikai viņi gaida, ka kāds klaudzinās. Paldies, paldies. Es visu laiku sēžu un skatos uz to jautājumu, kāpēc es nepiederu pie baznīcas, kur neieradās lektors. Es esmu pedagogs bijis vairāk kā 30 gadus, un es esmu arī aptaujājis cilvēkus, vai jūs ticat Dievam, un kāpēc, ja ticat, jūs nepiederat pie baznīcas, jo bijuši visādi kurjozi, kad, teiksim, kultūras vēsturi pasniedzot, man bija pat tādi iebildumi, kāpēc jūs nesat Bībeli, ja? Ja es Dievam neticu, un tad ir jāsāka to, ka Bībeli ir arī kā kultūra vēsturisks avots, kur mēs izskatīsim. Bet ne par to ir. Un man ir konkrēti jautājums par ideoloģiju. Ja? Tad vai ko darīt, lai atbildot par šo jautājumu, kāpēc jūs nepiederat pie baznīcas, dzirdu tādas teicienas, nu, tie ir mēlsvārči, kas pūderē smadzenes. Un tad ir, man nāk prātā šis moments, kad es lasu viens likums, viena taisnība visiem virs mūsu tātad cienījumās pārstāvniecības. Un tad man nāk prātā, kas būtu jādara, ja? Lai nebūtu šis, kā jūs teicāt, falšums ideoloģijā. Un otra lieta, kas būtu jādara, lai nebūtu šīs melnbaltās schēmas. Nu, kaut vai es melnbaltās schēmas, attiecībā par citādību, par bēgļiem kaut vai, ja? Jo parasti es dzirdu vai nu vienu šo te balto momentu, ja? Vai šo te melno momentu, kas ir noticis Frankfurtē, vai no otras puses, tātad šis, kur mēs redzam šo te attēlu ar mazo puisīti, kas ir gājis bojā, bet neviens nerunā vai savērā maz runā par to, kas notiek saduroties atšķirīgām kultūrām, kādas jaunas geokultūras, tādas kopi. Laikam baterija beidzās, bet jautājums es ceru, ka bija saprotams, tātad, ko iesākt ar atšķirīgajām ideoloģijām un kā izvairīties no tā, ka mēs iekrītam šajās melnbaltajās domāšanās. Mēs izrādās nemākam nomainīt bateriju. Kur nu vēl atrisināt globālus jautājumus? Augstas intelektualitātes tāds problemātika tā ir.
Es domāju, draugi, jūs varat pienākt uz mirkli pie šī mikrofona, ja kādam ir atbilde. Ko darīt, lai mēs neiegrimtu ideoloģiskos vienkāršojumos un melnbaltajā domāšanā? Ideoloģijas speciālists Induls Paičs varētu sniegt atbildi. Es kategoriski gribētu norobežoties no šāda nosaukuma, bet mans viedoklis un mana lieta ir ļoti vienkārša. Es domāju, tas svarīgais ir, kā arhibiskaps un blakus sēžot sacīja domāt, tas svarīgais ir būt informētiem par šo problemātiku, būt pašreflektīviem, bet kas ir pats trakākais, tas vienmēr būs saistīts ar personiskiem iekšējiem procesiem, kuru dēļ mēs būsim vai nebūsim pietiekami pazemīgi un vēlreiz sacīšu ieinteresēti kontaktā ar realitāti. Mēs būsim ieinteresēti nevis uzstādījumos, kuri ir vienkārši uzstādījumi pēc, bet mēs būsim ieinteresēti tajā, lai mūsu viedokļi un mūsu domas atbilstu īstenībai. Un tas, protams, draugi, ir komplekss jautājums, kur drīzāk jājautā tad antropologiem un visiem pārējiem, kas ir tie motīvi, kas mudina vai nemudina cilvēku tos savus uzskatus kaut kādā brīdī revidēt un papildināt vai pielāgot apstākļiem. Un tur, protams, ir dažādas versijas par to. Bet tā primārā galvenā atbilde ir, ka vienkārši mēs esam informēti kaut vai vienkārši informēti par šīm lietām. Ļoti daudzos gadījumos. Tas jau ir palīdzoši, jo viena no lietām, kā es domāju, arī Kristus mums to rādīja, ko izmanto, nu, ja tā drīkst sacīt, nu, tajā klasiskajā sadalījumā starp Dievu un viņam pretējiem spēkiem, tad tas galvenais, kā tas pretējais spēks darbojas, ir dažādi veidi ilūzijas, meli, nepatiesība. Un tas, kas tur palīdz, ir, ka mēs šīs ilūzijas, melus, nepatiesības izgaismojam, ka mēs zinām, ka tāda lieta pastāv. Tas rada mūsos zināmu pazemību, un tas arī izriet no zināmas pazemības mūsu. Tas man atgādina mazliet, jā, mēs esam tikuši galā ar mikrofonu, tas man atgādina mazliet Aivitas sacīto par kristietību, kura ir dzimta struktūrēta, es pierakstīju šādu formulējumu, un ka tā darbojas spēcīgāk, ja paliek neredzama neizrunāta. Tas varētu sasaukties ar Induļa sacīto, ka tad, kad mēs sākam diskutēt par kādām parādībām, ka tas ceļ mūsu tādu apzinātības līmeni, tas palīdz izgaismot šo problemātiku, to mazliet relativizēt un neļauj vairs tai būt tik melnbaltai un līdz ar to tik spēcīgai. Nu, droši vien, bet tā diskusija atkal ir nospiežu sabiedrībā diskusija, nu tad, kad es runāju, un tad es neklausos, ka tas otrs sāk, tas ir mazāk svarīgi. Droši vien tā ir ieklausīšanās otrā cilvēkā. Es atceros, mans puika vienreiz Ziemassvētkos, nu tā kā pantiņu vietā uzdev Ziemassvētku vecītim jautājumu, kas ir briesmīgāks par vēlnu. Vecīts ļoti apmulsa, un tad viņš pateica pareizo atbildi bailes no vēlna. Un proti, nu, ka tās attiecības ar citiem un īpaši citādajiem patiesībā, nu, lielā mērā ir mūsu pašu iekšējais jautājums un tas, kā mēs sevi redzam. Un kādreiz, nu, ir ļoti viegli, nu, sevi definēt pret citiem cilvēkiem. Nu, tas ir tāds vieglāks veids un rietumu kultūrās, nu, mēs tā esam pieraduši darīt. Bet tur ir tā lieta, nu, ka tās bailes mēs tikai varam, nu, kaut kādā veidā kliedēt, tā ka mēs esam attiecībās ar to otru cilvēku. Un droši vien, ka tā mīlestība pret otru cilvēku ir tā atbilde, kā mēs to otru cilvēku varam uzzināt un saprast. Un tāpēc, kad antropologiem māca, nu, kā tagad jāstrādā, un antropologi trenēti strādāt ar tiem citādajiem, nu, mēs varam mācīties, un mēs to savus datus un informāciju varam dabūt tikai ārā, tā ka mēs izveidojam ar to cilvēku attiecības un viņā klausamies. Un, lai to varētu izdarīt, nu, to cilvēku ir jāmīl. Tas, nu, tas ir ārkārtīgi elementāri, varbūt nezinātniski un
Bet es nezinu, vai tur ir kāds cits ceļš. Un man liekas, ka tas ir ļoti brīnišķīgi, ka luteriskās baznīcas draudzēs, nu, šis arī notiek, ka te nāk arī nu, tie citi cilvēki un ka te notiek sadraudzība. Par to es jūs visus ļoti apskaužu. Jā, paldies. Tas man atgādināja arhibīskapa sacīto, tur bija jautājums, arhibīskapa sacīto, ka mīlestībā nav baiļu. Vai tas varētu nozīmēt arī otrādi, ka ja mēs nebiedējam otru cilvēku speciāli un mēs nebaidāmies no otra cilvēka, ka mēs tādā veidā demonstrējam savu mīlestību pret viņu, ka tas varētu būt arī šādi noformulēts un tad es īsu tikai repliku lūdzu uz šo. Redziet, tā pilnīgā mīlestība aizdzina bailes, tā ir tāda smagā artilērija. Es neteiktu, ka tas ir vienkārši. Jā, tas šīnī gadījumā bailēs, piemēram, ka tev galvu nogriezīs, varbūt tā ir ļoti reāla situācija kaut kur kādā vidē, tad pilnīga mīlestība ir tā, kura tev palīdz nebaidīties no tā tāpēc, ka tad, kad tev to darīs, tu būsi ļoti tuvu Kristum, jo viņam to darīja, un tu gribi būt pie tā, ko tu mīli. Teiksim, tas nav tāds ikdienas lietojams kaut kāds vārds, tas ir ārkārtīgi jau augsts un smags un dziļš. Labi, labi. Bet tam es piekrītu, ka mums nevajadzētu īpaši sev, mums, es domāju, pie tā, kas iepriekš tika jautāts, ja Ņūtons viņam jautāja, kā jūs tik daudz zināt par visumu, kā jūs varat tik daudz zināt par visumu, viņš teica, es vienkārši par to ļoti daudz domāju. Un mums vajadzētu tiešām domāt par šīm lietām, ļauties dažāda veida informācijai no uzticamiem avotiem un tad mēģināt iegūt kaut kādu patiesu ainu, kas notiek. Un tas nenozīmē, ja mēs, teiksim, iegūstam patiesu ainu, ka tā mūs ļoti nomierinās, bet vienkārši mums tad nebūs tās iracionālās fobijas kaut kādas, bet mēs būsim vairāk sagatavot kaut kādai realitātei. Un ir droši vien, nu, ko mēs no mūsu valstu struktūrām, Eiropas struktūrām varētu sagaidīt, ka viņi zina, ko dara un saprot, kas notiek un adekvāti rīkojās. Ja, tas būtu tā, bet ja jautājums ir par Latvijas situāciju, man liekas, ka jūs te, Luteru draudzē, esat ļoti pareizi piegājuši tajā lietai, ka šeit ir konkrēti cilvēki, kas ir ieradušies un jūs pasniedzāties viņiem pretī, ja, un ļoti iespējams, ka tādā veidā ir iespējams viņus iegūt par draugiem šai valstī. Un, ja teiksim, kāds no viņiem sāks darīt kaut ko tādu, kas mums ir pilnīgi pretīgs un noraidāms, tad būs tas brīdis, kad varbūt vērsties pret to, bet to nevajadzētu darīt priekšlaicīgi, ja norakstīt tos cilvēkus. Tā kā es domāju, ka tas bija ļoti, ļoti labs solis, ko jūs veicāt, un no tā mēs visi varam mācīties. Paldies. Un tad visbeidzot jātur jautājums. Un es domāju, mums ir 10 minūtes līdz noslēgumam ar šo jautājumu, un tad to apli mēs arī varētu noslēgt. Droši. Jā, es beidzot varu uzdot jautājumu Indulim Paičam, tas ir tieši par jūsu stāšanos. Un tas jautājums ir ciešā sakarā, man liekas, ar šīs dienas tēmu un ar vienu Lutera baznīcas lomas šķautni, kur šodien varbūt netiks karta. Un tas teikt, tas jūsu apgāvojums bija šāds. Mēs vairs nesaprotam reformācijas laiku. Un man ir tāds jautājums, kas ir mēs, kas es citēju, jūs tā teicāt, jūs nekomentējāt. Un man tāds jautājums, kas ir tie mēs, kas nesaprotam, un kā tas ir, ka mēs vairs nesaprotam reformācijas laiku vai mēs vairs nesaprotam Luteru? Un man būtu, vispirms varbūt jūs, varbūt pēc tam arhibiskapa kungs arī varētu komentēt šo. Jā, nu tā izskatās, ka es pats mazliet nepārvaldu sevi sacīto un šobrīd meklēju savos failos precīzi, kas bija konteksts šai prāzē. Bet es varu pateikt, kā es redzu lietas būtību. Un līdz ar to jūs jau saprotat, par ko ir runa. Lietas būtība ir kā reize tajā, ka mēs
skatoties uz reformāciju. Skatāmies uz viņu nevis kā viņas dalībnieku, bet kā cilvēku, kas dzīvojam 500 gadus pēc šiem notikumiem. Un tāpēc, ja vien mēs neesam reformācijas eksperti, tādā ziņā, ka esam vēsturnieki kā minimums, teologi un vēsturnieki, un vēl dažu citu disciplīnu pārstāvi, tad mēs par reformāciju zinām tik, cik mums ir vai nu gadījies par to zināt, vai attiecīgi, cik mēs esam uzzinājuši, vai cik mums kāds to ir mācījis, un tam līdzīgi. Un mēs skatāmies uz šiem notikumiem, un mēs viņus saprotam tā, kā mēs viņus saprotam. Mēs viņus interpretējam caur šī laikmeta, caur savas dzīves pieredzi. Tas ir vienīgais veids, kā es iedomājos, kā mēs varam skatīties uz noteiktiem notikumiem. Tas, ko es teicu, man liekas, tas ir vienīgais, ko es varu atrast savā atmiņas failā. Tas, ko es teicu, ka mēs ņemam no dažādiem baznīcas periodiem atsevišķus elementus. Šos atsevišķos elementus mēs interpretējam noteiktā veidā. Un tad mēs sakam, tie ir tie, kas atspoguļo būtību. Un tanī brīdī, kad mēs kaut ko tādu daram, mums ir jābūt skaidrībā, ka mēs vienkārši atsaucamies uz noteiktiem notikumiem, periodiem un tā tālāk, lai izteiktu savus priekšstatus un savu viedokli. Es nesaku, ka viņš ir nepareizs, es nesaku, ka mēs nesaprotam reformāciju, bet es vienkārši saku, ka tad, kad mēs atsaucamies uz lielām lietām, mēs lielākumties, ja vien mēs neesam ļoti lieli eksperti, mēs lielākumties to izmantojam savā savstarpējās diskusijās, kur būtībā ir stāsts par to, kas mēs šobrīd esam, kas mēs gribam būt, kā mēs gribam redzēt savu identitāti. Un mums kā luterāņiem reformācijas laiks, protams, ir absolūti izšķirošs. Un, protams, ka mums luteri ļoti svarīgi labi zināt un ļoti labi saprast, tādā nozīmē, ka saprast viņa cīņu, saprast viņa teoloģiju, saprast to, kas toreiz notika. Bet es esmu pilnīgā pārliecībā par vienu lietu, ka vienīgais veids, kā mēs varam būt patiešām konservatīvi, iepratī baznīcas vēstī, ir būt nemitīgi mainīgiem. Kāpēc? Tāpēc, ka tanī brīdī, kad sabiedrība un kultūra un laikmets nemitīgi plūst un veidojas, tā nav attīstība, tā vienkārši ir vēsture, viņa vienkārši notiek visādi procesi. Tad tanī brīdī, kad mēs gribam mūsdienu valodā pateikt to, ko Luters pateica sava laikmeta cilvēkiem, ir par maz, ka mēs vienkārši paņemam viņa citātu un atkārtojam. Jo tas, kas mums ir šodien ir jāpasaka, ir tā vēsts, ko Luters toreiz viņa laikmeta cilvēkam saprotamos vārdos pateica tā, kā viņš to pateica. Un šeit es esmu, diemžēl, pieredzējis un piedzīvojis, ka ļoti daudzos gadījumos teoloģija kļūst vienkārši par tādu citātu lietu. Bet nevis par kaut ko, kur mēs, piemēram, luterismu izjūtam kā noteiktu domāšanas veidu, kā vispār noteiktu pieeju dzīvē, kur es varu piedodiet lūdzu, varbūt neatsaukties šai brīdī ne uz vienu Lutera citātu, ne uz vienu pat varbūt terminu, kuru viņš lietoja, un būt luterāns. Un atkal otrādi, es varu lietot ļoti daudzus šķietami ārkārtīgi luteriskus un ar Luteru un reformācijas saistītus terminus. Bet savā domāšanā būtu diezgan tālu no tā, ko Luters centās varbūt piedzīvot un panākt, un kas bija viņa pieredze. Un šādā nozīmē es saktu vēlreiz, ka atsaukšanās uz autoritātēm vien ir par maz, un tas ir tas, par ko es domāju daudzi kolēģi arī šajā konferencē sacīja, ka tas ir mūsu baznīcas lielais un kopējais lielais uzdevums, tātad šo dzīvo tradīciju, šo dzīvo pieredzi nest uz priekšu. Bet ja mēs gribam būt tādi, kāda baznīca ir bijusi, mums ir nemitīgi jāmainās. Ne jau velti Luters savā laikā to darīja. Un mēs kā reformācijas bērni brīžiem aizmirstam to viņa slaveno teicienu, ka baznīcai nemitīgi ir jābūt tādai, kur ir gatava sevi reformēt. Kāpēc? Nevis tāpēc, lai mainītu mainīšanas pēc, bet kā reizi, lai pieturētos pie tā pamata, kas ir. Lai nebūtu tā, ka man ir vienkārši ideoloģija, lūk,
tie, kas lieto šo valodas komplektu, ir mūsēji. Tie, kas lieto šo terminoloģiju, ir mūsēji. Tie, kas nav, nav mūsēji. Bet lai es būtu cilvēks, kurš sacītu, ka ir kāda garīga, nu nezinu, kā lai jūs to nosauktu, pieredze, Kristus pieredze, labi, kūra reformācijas laikā tika izteikta šādi. Un tur tika ieraudzīts kaut kas tik spilgts un tik svarīgs, ka mēs vēl tagad sevi saucam šajā vārdā, un mēs vēl ar vienu identificējam šo notikumu. Bet tā pieredze ir tā, kas mums ir tā izšķiroši svarīgā. Un es ļoti atvainojos, ja es varbūt kādreiz ar šo te radīju kaut kādu pārpratumu, bet es patiešām uzskatu, ka mēs daudz biežāk atsaucamies uz baznīcas pagātni un dažādiem vēsturiskiem posmiem, nekā viņus saprotam. Un daudz biežāk mēs viņus izmantojam savās diskusiju cīņās, nekā patiešām esam gatavi pakļauties tam, kas tur īstenībā notiek. Un kuri ir tie mēs? Tās bija jautājums. Jā, es ļoti paldies, ka tu man... Es domāju, ka tad, kad es saku mēs, es attiecinu to uz jebkuru cilvēku, arī uz sevi, protams, neapšaubām, kurš tā tad izmanto šo diskursu formu. Kurš saka, ziniet, par cik reformācijā, vai Luters teica tā un tā, ir tā un tā. Jebkurš cilvēks, kas uz to atsaucās, loģiski ir daļa no šīs problemātikas, kuras es iezīmēju. Labi, arhibīskapa atbilde. Es lielā mērā piekrītu tam, ko Induls sacīja, jo lasīt Luteru vai reformācijas laika dokumentus ir nav vienkāršs uzdevums. Senus tekstus lasīt vispār ir tāds, es teiktu, viņi jālas trijos lasījumos, ka pirmajā lasījumā mēs vispār mēģinām saprast, kas tur ir rakstīts, ko nozīmē lietotie vārdi un kāda bijušo vārdu nozīme tad, kad viņi tika rakstīti, nevis tagad, kad mēs dzīvojam. Otrs būtu, teiksim, ko viņi mēģina pateikt šis teksts sava laika cilvēkiem. Un trešajā lasījumā tikai mēs varam mēģināt saprast, ko šis teksts saka man šodien. Un bieži vien tā problēma rodās no tā, ka mēs pārprotam reformāciju vai tam līdzīgi, ka mēs uzreiz pārējām pie trešā lasījuma, neizdarījuši pirmos divus. Un tur ļoti smagi var kļūdīties, ņemot tādu man tuvāku terminu, ja, Luters tur raksta, ko viņš raksta pa bīskapiem. Tad vajag pastīties, nu, kāda bija tad reformācijas laika bīskapa pamata stāvoklis, ar ko bīskapa nodarbojās. To nevar, teiksim, automātiski pārnest uz mūsdienām, uz šodien, tāpat par pāvestu. Es teiktu, ka es atceros, kā viens no Missouri sinodes dogmatikas profesoriem sacīja, ka šodien nosaukt pāvestu par antikristu ir milzīga kontekstualizācijas kļūda. Ja, ka, nu, tajā laikā, kad Luters to teica, ja, tas varēja tā likties, bet tas bija tajā laikā, tajos apstākļos. Un tur ir taisnība, ka bieži vien mēs vienkārši ņemam kaut kādus tekstus no tiem senajiem laikiem un burtiski viņus lasām mūsdienu kontekstā. Otra lieta, par ko varētu teikt, ir tas, ka ir daudz leģendu visādu, ka mēs vienkārši, daudzi atsevišķi cilvēki, nekā lai politika korekti pasaka tagad, ka ir cilvēki, kas mēdz vienkārši dzīvot no leģendām. Es atceros, arī mūsu mācītāja konferencē vienreiz izskanēja sen atpakaļ tāds apmēram teksts, ka kādu dienu Luters atvēra Bībeli un izlasīja, ka no ticības taisnais dzīvos, viņš cēlās un izgāja ārā no tās baznīcas. Ja? Un tas ir tas veids, kā daudzi vispār uztver reformāciju, kas tur notika. Ja? Vai daudzi, piemēram, uztver reformāciju, ka tas bija strīds par ceremonijām, par tērpiem, par liturģijas vienkāršošanu un tā tālāk. Ja mēs palasām luteriskās apliecības, tur melns uz balti ir rakstīts, mēs gribam saglabāt kanonisko baznīcas pārvaldi ar bīskapu amatu, ar visu, mēs rūpīgi ievērojam visas ceremonijas, mācītāju apģērbus un tā tālāk, un tā ir mūsu liela vēlēšanās to darīt. Vienkārši mēs gribam atbrīvoties no tām paražām, kas ir cilvēki ieviestas un kuras ar labu sirdsapziņu nevar paturēt. Tas pavisam citādi gaismu parāda uz reformāciju.
Un treškārt es gribētu varbūt piemetināt šeit, ka mums varbūt ir jāmēģina tā ar respektu tomēr kritiski paskatīties uz Luteru pašu arī, jo, kā mēdz teikt, viņš bija tentatīvs vai tāds nekonsekvents un intuitīvs teologs. Viņa rakstos jūs ļoti daudz ko varat atrast un nevis var pieņemt pat tīru zeltu tur. Un tāpēc, eksim, luteriskā baznīca balstās nevis uz Lutera rakstiem, bet uz luteriskajām ticības apliecībām, kur Luters ir sarakstījis dažas daļas, eksim, lielo mazo katehismu un Šmalkaldes artikulus, bet tas kodols faktiski ir radīts, to ir radījis Filips Melanchtons, tas ir Augsburgas apliecība, apoloģija traktāta par pāvestu varu un primātu. Tad tas ir tas stūrakmens un pamats, kas savēl kopā Augsburgas apliecību visus pārējos reformācijas dokumentus un reformācijas teoloģiju. Tā kā mums varbūt būtu tāds pats pamats saukt sev par melanchtoniešu baznīcu kā par luterāņu baznīcu, jo mēs daudz vairāk smeļām faktiski no melanchtona. Un, ja godīgi sakot, tad mans reformācijas varons tiešām vairāk ir melanchtons. Tā kā arī viņš nebija bez trūkumiem un bez kļūdām, protams, ar savu sagrozītu Augsburgas apliecību vēlāk un tam līdzīgi, bet viņš bija ļoti, ļoti tāds vērā ņemams tēls. Tā kā taisnība, zinām, mērā Indulim ir, es nevaru teikt par visiem mēs, bet ir šādas lietas, ka mēs atsevišķi nesimpātiski cilvēki. Pirmkārt, tiešām nepazīst, ņem vērā, kā sen tekstu jālasa, vadās no daudzām leģendām, vai, teiksim, kāpēc Mārtiņos kauj zosi, tāpēc, ka Luters zosi kūtī pakārās, es dzirdēju, ka tā, pie katoļiem esot tāda leģenda. Ja tam nav nekāda sakara ar realitāti, bet cilvēki reāli tā iziet no šādām lietām. Ja? Un trešais, jā, ka mums arī jāpaskatās kritiski uz Luteru, un ne katrs viņa izteikums ir tiešām mūsu baznīcas pamatos. Paldies! Paldies, mīļie draugi! 30 sekundžu jautājums un 30 sekundžu atbilde, lūk. Ar mikrofonu. Mācība un teorijas, tas ir ļoti skaisti, bet ikdienā bieži vien ir tā, ka kaut kādi ļoti praktiski dzīves notikumi, pamācīja filmās, ir jāskatās vai no krievodā, angļodā, ko tev filma par jēzus ciešanām, ko var labi noskatīties, bet diezgan grūti noskatīties Latvijā tapušas filmas, kas būtu veidotas draudzē par dzīvi, vai šeit, vai kā. Nu, kāds ir mūsdienās tas, tās iespējas jūs saredzēt? Nu, skaidrot kādas notikumas, diskusijās viņus uzņemt, ar jauniem līdzekļiem parādīt, vai kādas praktiskas dzīves piemērs, luteriskas pamācības, luterisko mācību izfilmās iznest latviešu tautā. Nu, to es neesmu ievērojis, un varbūt tas pietrūkst. Nu, visu laiku ir tā runāšana, klausīšanās, bet mūsdien laikmets ir elektronikas, vizualizācijas, mediju, televīzijas un tā. Šīs sarunas biežāk un par aktuāliem notikumiem vai situācijām, kā šodienā skatīties uz kādām Rora grāmatām Latvijā, ko kristieši varētu saprast vai nesaprast, vai sveštautieši, kur iebrauc mums, kā uz to reaģēt, vai ir kādas diskusijas, video rulītes, kā to saprast, noskatīties, piemēram, vai vēl par kaut ko, luteriskas mācības fragmenti, video izfilmā. Paldies, paldies, lielisks ieteikums. Šo visu konferenci mēs esam nofilmējuši, tā būs pieejama mūsu draudzes mājaslapā. Aicinam to vēlreiz noskatīties, ja daudz ko palaidāt garām, aicinam jūs aicināt savus draugus un visus citus interesentus šo visu vērot un skatīties. Un cerams, šī nav pēdējā diskusija, šī nav pēdējā konference. Mēs lēnām pamazām gribētu tiešām šādu telpu brīvām sarunām radīt un veidot. Paldies mums visiem par izturību. Jūs bijāt lieliski, īpaši jau lektori. Paneļa diskutētāji, paldies arī viņiem.
Un, draugi, es gribētu atgādināt šīs dienas lozungu vārdu. Vai jūs atceraties vēl? Ko tu, kungs, svētī, tas ir svētīts uz mūžiem. Dodiet svētību, jo jūs esat aicināti, lai iemantotu svētību. Āmen. Paldies visiem.